mums ir jāpieņem kā fakts visiem, visai sabiedrībai, ka suņi pilsētās dzīvos arvien vairāk. Kaut kādā ziņā suņi mūsdienās ir pilni tādu ļoti svarīgu sociālu funkciju būt tādiem antidepresantiem. Tā galvenā kļūda, ko cilvēki pieļauj, ir vai no notic mītiem par suni, vai arī visbiežāk viņi paņem kaut kādu vienu īpašību no tās suņa. Klausīja, ka suns viņš veidojas no divām lietām. 5 līdz 10% ir apmācība, un 90 līdz 95% ir vienkārši nodarbināt viņu. Ja tu sunies ir pietiekoši nodarbinājis, viņš ir izskrējies, viņš ir mentāli noguris. Pastaigas, principā, galvenais ir izošņāties. Nē, tas vedīgs, un tā jau ir diezgan liela mentāla slota. Nu, ne slota, bet tas ir interesanti. Viņš aizēja pie kaut kā koka, tur izlasa visu to Twitter lentu, ko viņam ir atstājuši viņa draugi, to viņš pats savējot tur tvītu atstāja, un ir tālāk, un tur ļoti daudz informācijas notiekās. Es savu suni integrēju savā dzīvē, un suns daudz kur ir līdz, bet lai es varētu savu suni ņemt līdz, man sākumā bija jāinvestēties gan daudz laika, lai es viņu mācītu. Suņa saimnieki mums šeit dažreiz, lai viņi panāktu to, kad suņi vairāk kaut kur drīkst iet, viņu taktika ir mēģināt to darīt ar spēku. Un es tagad mēģināšu iet veikalā iekšā un lamāšos ar pārdevēju, mēģināšu visur riet ar savu neaudzināto sunu un traucēšu visiem, bet man ir tiesības, no tādā veidā ļoti atgrūži. Suņu saimniekiem ir jāiemācās no savu pieklēju, ir jāpieņem, kad kādam var nepatikt suns, kad visās kapenīcās nekad netrīkstēs iet ar suņiem. Un attieksmi ir jābūt nevis ar kājais par durvis un jānolamā un jāsaliek vienanieki zvaigznītēs visos iespējamos un stīklos, bet nu, jāsaprot, ka nu, ne visiem ir jāpatīk tas suns. Suns nav pirmās nepieciešamības lieta pilnīgi noteikti. Tā ir ekstra. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēku jaudu. Mana saruna šodien ir ar kinologu Ivaru Lielpēteri. Saka, Lielpēteri ir pareizi? Jā. Un cik sen jau tu dari šo darbu, strādā ar suņiem? Es aizmirsu skaitīt 15 vai 17 gadi. Un es varu iedomāties, ka mūsu auditorija prasīs, Laura, tu bišķiņ, tā kā tev jums tā kā aizbraucis ir. Cilvēka jauda, tu nav suņu jauda vai kaķu jauda vai ēzeļu jauda. Kāpēc es uzaicināju sarunu Ivaru ir? Jo, manuprāt, tajās attiecībās, kas mums ir ar četrkājainiem, arī slēpjas spēks, vai arī reizēm tajās attiecībās, kas mums ir ar četrkājainiem, mēs kādreiz zaudējam savu spēku. Nezinu, vai tu, mīļo cilvēku, esi suņu fans vai kaķu fans, un nezinu, kādas ir tavas attiecības ar četrkājaini, bet es ceru, ka tas, ko šodien mēs ar Ivaru izrunāsim, iedos jaunas idejas tajā, kā prasmīgāk apieties gan ar četrkājainiem, gan ar četrkājainu divkājainiem. Tagad jau es esmu sapinusies un mēģināsim runāt kaut ko citu. Es tiešām ceru, Ivar, ka tu mums spēsi izstāstīt, ko mēs varam darīt, ja gadījumā ir bailes no suņa, ko mēs varam darīt, ja gadījumā esam vai plānojam būt suņa saimnieks, un ko vēl mēs varam iemācīties no suņu audzināšanas, no suņu dresūras, ko mēs varam pārnest uz savu tādu dzīvi, ja tas ir iespējams, jo, piemēram, kā tu to sauci, pozitīvā audzināšana vai kā? Nu, pozitīva apmācība, jā, tas ir tas, kas tagad ir topā. Bet nevien liekas, ka tas, ko mēs no suņiem varam mācīties, ir noteikti viņu dzīves prieks un enerģija un naivums. Kaut kādā ziņā, ja mums tagad viss ir slikti, viss jaunais vienmēr ir slikti, tad tas suņa naivums un suņa dzīves prieks ir tas, ko vajag no viņiem ņemt. Man šodien bija saruna ar klaunu, ar Igoru Norovski, un man liekas, ka viņš vienā brīdī teica par suni, kāpēc cilvēkam ir vajadzīgs suns. No. Jo kāds tevi apbrīno, kāds par tevi priecājas, kādam tu esi svarīgs, suns cilvēkam ir vajadzīgs, lai mēs sajustos svarīgi, tā ir vai nav? Nu, ir ārkārtīgi daudz iemesli, kāpēc cilvēki ņem suņus, bet jā, suns tevi apbrīnos, lai gan... Nu, ja mēs vēl esam tajā ievada patas stadijā vēl, tad droši vien, kad man ir jāpiekrīt, jā, tas tā ir, bet nu, realitātē tomēr tas viņa cieņā ir jānopelnē. Arī savējam, kurš tevi uzskata par saimnieku un dievu? Jo, protams, jo suns,
Suns man liekas, vēl tas, ko mēs no suņa varam mācīties, ir godīgums. Liekas, suņi ir, nu es neesmu strādājis ar visiem dzīvniekiem pēc kārtas, bet, nu, ja salīdzinu suni pret kaķi, tad suns ir pats godīgākais dzīvnieks. Ja viņam ir labi, viņam ir labi, ja viņam ir slikti, ir slikti. Un, ja viņš neciena, bet tas nav kontekstā, tā kā tīpaši suņi apmācīja runāt par cieņu, tas uzreiz daudziem vienāk par tā hierarhijas, stingri resursi, nav par to, un tas ir vienkārši tāds savstarpēja, tāpēc kā cilvēki var cienīt viens otru, tāpatās ar suns var. Un ja saimnieks nevēlta sunim pietiekuši daudz uzmanības, nu tad suns ar savu uzvedību liek to manīt, ka tu man dod daudz pamaz uzmanības, un līdz ar to nav tādas savstarpējas sapratnes un cieņas. Tā ka godīgums arī ir tas, ka mums ir mācīties suņi neliekuļos. Ja tas slikts saimnieks, viņš par to liks manīt. Tātad, ja man liekas, ka man ir slikts suns, tad tas īstenībā pasaka kaut ko vairāk par mani nekā par manu suni. Jā, teiciens, kāds saimnieks tāds suns, tas ir 99% gadījumā. Protams, ir visādi izņēmumi, kā jau dzīvē, bet principā jā. Nu, tad man būtu, ja man tagad jau būtu suns, kurš jau būtu paudzies, jo es būtu, kā lai saka, nolaidusi lažu un nebūtu laicīgi ar to savu suni atnākusi pie tevis uz apmācībām, tad man būtu bail tev acīs rādīties no sērijas, ja man suns izdarīs kaut kādas glupības vairākas no vietas, tad ko tas Ivars par mani padomās? Ivars gadu laikā ir iemācījies ārpus darba, nedomās par darbu un nedalīt, bet jā bieži vien var. Un tas, piemēram, ja ir neklausīgs suns, ja nezinu, kas reiz ir slikts cilvēks, bet attieksmē pret suni, bieži vien var saprast, ka viņam kaut kas nav labi. Labi, nevienmēr tas ir slinkums vai nolaidība, arī pietiekoši daudz nezināšanas ir, ka viņam liekas, ka viņu visu dara pareizi, lai gan īstenībā tā nav. Un, nu, nemācīšanās tā jau arī ir tāda. Nu, nolaidība, tas skan laikam šausmīgi nopietni, bet nu jā. Es tagad dzīvoju Šveicē, un Šveicē ir likums, ka visiem suņiem ir jābūt dresētiem, ir kaut kāds noteikts izmērs, kuram var izlaist dresūras, bet viņiem jābūt mācītiem, viņiem ir obligāti jāiet skolā, saņems zvanu citādi, ja nebūs tavs suns aizgājis skolā, un es atzīstos, ka mans ļoti patīk, jo Šveicē es jūtos droši, tad, kad es staigāju apkārt vai tad, kad es dodos skriet, tāpēc, ka pat, ja man pretī nāks pitbulls, lai kuri man, nu, man ir bail, man ļoti liels respekts no viņiem ir, jo es uzskatu, ka šo šķirni tomēr nevar paredzēt, lai vai ko domātu viņu saimnieku. Tas vienkārši, nu, man tāds priekšstats ir iegājies, es nesaku, ka tas ir objektīvs, bet viens, ko es zinu, es varu paļauties uz to, ka šis suns man problēmas visticamākais neradīs. Un Latvijā tas, kas man ir grūti, tā kā skrējējam, cilvēkam, kurš skrien pa parciņiem, vien tāda epizode, tas jau bija pirms, nu, gana daudz gadiem, tad, kad es vēl dzīvoju Rīgā, es izgāju skriet ārā vecajos kapos, kas ir pie Brasas tilta, nu, ir tumšs, kad, nezinu, pusseši no rīta, ir ziema vēl, un es skrienu, es tāpēc tik agri gāju, jo tad tie suņu saimnieki parasti vēl gulēja, un skrienu, un man vienkārši pretī šnaucers, ne tāds pārāk liels šnaucers, bet pietiekam liels šnaucers, vienkārši metas man virsū, un es saimniekam sāku savāt savu suni. Viņš man, nē, saku, nē, pagāju, saku, uz piesieniet suni, jo tas suns ir bez siksnas, un saimnieks man saka, kur tu skraidi? Kur tu skraidi? Eju uz stadionu skraidīt. No sērijas tavu skraidīšanu traucēja manam sunim. Tad ko tu vari pateikt? Nu, vispār, mēs tā kā divi ar dažādiem viedokļiem. Viņam traucēja manu skraidīšanu pa parku, man savukārt traucēja tas, ka viņa suns metas man virsū. Nu, es, kad viena lieta, ka ir divi dažādi viedokļi, tad labi ir uzrakstīts likums. Un šī ziņā likums ir uzrakstīts, un suns bez pavādes var atrasties. Vismaz Rīgā, no pašaliem var atšķirties, bet, teiksim, Rīgā no 11. Vakarā līdz 7. rītā. Tas ir viens, kas rakstīts, līdz ar to dienas vidū viņi vienkārši pēc pavadas nedrīkst atrasties. Un vienalga, skrien vai neskrien, viņam var patikt, nepatikt, bet viņam jābūt pie pavadas. Un otrs ir, esmu diezgan slinks uz likumu lasīšanu, un līdz ar to šis mīk precīzi nevar noticēt, bet doma bija vēl, kā tu rakstīts, ka paķa suns ir bez pavadas, tad viņu ir jāvar kontrolēt. Un līdz ar to, ja tev suns dienas vidū vai pēc 7 ir bez pavadas un viņu nevar kontrolēt, tu jau kā minimums divus likumu. Ministrs kabineta noteikumu pants parkā. Jā, bet tas bija pirms 7 no rīta, līdz ar to. Nu, tad tikai viena. Tad tikai viena. Bet otrs ir, kad mums ir jāpieņem kā fakts visiem, visai sabiedrībai, ka suņi pilsētās dzīvos arvien vairāk. Tas tā ir, tas tā notiekās, cilvēkus pilsētām pārvācās arvien vairāk, un viņiem suņus
vajag, viņus grib, un kaut kādā ziņā suņi mūsdienās ir pilni tādu ļoti svarīgu sociālu funkciju būt tādiem antidepresantiem. Un tāpēc, jā, mums var patikt vai nepatikt, bet viņi būs. Un līdz ar to arī nākamais būtu labi, ja nevis mēs tikai strīdētos, kuram ir taisnība, jo vienmēr būs tādi, kam patīk suņi, vienmēr būs tādi, kam nepatīk suņi. Un droši vien, ka viņi dalās uz pusi, kas ir pats sliktākais, kas varētu būt. Ja būtu viens vairākums absolūts, tad varētu viņam pakļauties. Tad... Nu, tomēr ir jācer, ka pamazām sakārtoties ar tā infrastruktūra, kad suņas pilsētā būs, kur palaist bez pavadas. Nu, mums pa visu lielo Rīgu ir 5 pastaigu laukumi, kuriem pa lielam tikai 2 ir tādi normāli, pārīgi ir vienkārši uztaisīti, lamāties nedrīkst, ja? Maziņi. Drīkst lamāties, droši. Tādi natjibis. Nu tādi, jā. Nu, it kā ir, bet nu, pēc pakta viņi tur nav. Bieži vien blakus parkā, blakus tam suņa pastāja laukumam, suņa krietni vairāk nekā iekšā pastāja laukumā. Viņi tik maziņi, ka viņam tur nav ko darīt. Bet, nu, arī tā lieta ir, kas pamazām jāsakārtojas, bet, nu, vienkār, agrāk nebija vispār pastāja laukumi. Tagad jau veseli 5, un ir kaut kādas suņa pludmales, un vienmēr sakot arī... Es vienmēr tikai runāju par suņu un cilvēku attiecībām, vienmēr gribu uzsvērt, ka pamazām paliek labāk. Man tik šausmīgi nepatīk, es esmu visiem šiem gadiem atrunājies un atklausījies par to, ka viss ir slikti, tas ir slikti, tas ir slikti, saimnieki slikti, suņi slikti, kad man gribas kaut kā viest tādu cerību, kad ir labāk. Nav labi, ne to nav labi, bet ir labāk, tas virziens vektors iet un tā kā cerība, ka mums ar šeit būs labāk, būs kā Šveicē. Kas tas ir, ko tu māci suņu saimniekiem par viņiem, par viņu suņiem? Nu, es cenšos viņiem mācīt viņus vairāk saprast. Tas ir galvenais, viņus saprast un viņus mācīt. Es ne tik ļoti mācu suņus, kā vienkārši mācu, kā pareizi viņus mācīt, kā pareizi saprast, kā risināt kaut kādas, kāpēc pirmkārt veidojas kaut kādas problēmas, nu, pēc tam arī kā viņus risināt. Es cenšos iedot to makšķeri, nevis uzreiz dzīvi, jo, nu, tas... Problēmas, kas var būt dzīves laikā, viņas ir, nu, tur var daudz grāmatas par to rakstīt un to visu iemācīt, tas ir, nav vajadzīgs cilvēkam, tomēr dzīvē ne tikai suns, bet aptuveni tā virziena, kā domāt un kāpēc viņam veidojas, tāda izpratne par sunu vairāk cenšas radīt. Mēs, protams, mācām komandas, kā jau klasiskās skolās, sēdēt, gulēt, blakus iet. Tad es paskatījos tavā mājaslapā, tur ir kucēnu skola. Vari paskaidrot, kāpēc ir vajadzīga kucēnu skola? Un es tūlīt vilkšu paralēles ar cilvēku dzīvi. Domāju, ka pilnīgi brīvi. Kucēnu skola tas ir tieši tāpēc, kā cilvēkiem. Kāpēc ir bērnu dārzi? Nu, ja izņem to, ka vecākiem vajadz darba. Jā, tieši tā. Tas ir galvenais iemesls, ko cilvēki parasti domā. Jā, nu tā nevajadzētu būt bērnu dārzi, tomēr izglītības iestāde. Kucēnu skola ir tas pats tikai bez atstāšanas. Nu, pa lielām ir tā, ka kucēns kodas ir, un vispār kucēna vecums ir pats svarīgākais posms visā suņu dzīvē. Var vilkt paralēles ar cilvēku, es tā saprotu. Es domāju, abi divi mugurkalnieki, diezgan līdzīgi. Bet, nu jā, jo tieši kucēna vecuma suns socializējas, viņš iepazīst apkārtējā vidi, kāda viņa ir. Un dzīvniekiem, tā skaitā suņiem, ir ļoti izteikts baidīties no tā, ko viņi nepazīst. Un tās bailes ir nevis un tāda nepatika, tā kā latvietim pret jaunām lietām vienkārši, nu nepatīk, bet reālas paniskas bailes. Tas ir arī tas iemesls, kāpēc, teiksim, mēs mežā dzīvniekus satiekam salīdzinoši reti, lai gan es nezinu, kā Šveicē, bet mums Latvijā pilns ar stirnām, tie pa mežu skraida, mēs satiekam nostīt reti un arī tikai uz mašīnas kaputu negaidīti, jo, nu, līdz ko viņi mūs sajūt, viņi mums mūk, viņi baidās. No, un aizliežās, un ar sunu viss ir tieši tāpatās, bet, ja suns piedzimst, viņš neko nepazīst, un tad pēc idejas vajadzētu no visa baidīties, bet, lai tomēr tam dzīvniekam ir iespēja apkārt jau vīdi iepazīt, tad ir sākumā šis socializācijas periods, kur viņam tiek dota iespēja iepazīt apkārt jau pasauli, un tas praktiski, kas notiekas, ka tās bailes ir, viņu var nobiedēt, bet... Šīs bailes nomāca milzīgi interesi par visu. Kucēni visu laiku mēģina kaut kur iebāst savu degunu, visu laiku kaut ko pārbaudīt, visu laiku kaut ko paņemt, tas skaitā no zemes. Pēc bieži tiek sabraukti, bieži tiek sakosti, ja viņi nereaģē uzreiz tiem riskiem, kas ir vai tiem signāliem, viņiem tur kāds uzrūts virsū, viņam uzreiz liekas, o, tev kas tu pa zobi skaisti, ja, lai mutē iekšā. Un tas aptuveni plus mīnus pirmos 4-5 mēnešus notiekās,
Un tad pamazām šīs te bailes tomēr ņem virsroku par to interesi un tas, kas viņiem no visā, ko viņi nav pagūši iepazīt, no viņi visi ir baidījušies. Un to pēc tam ir ārkārtīgi grūti un dažreiz ir neiespējami atmācīt. Var kaut kā nedaudz normalizēt, teiksim, pret kaut ko nenormāls bailes. Var nedaudz tās bailes to trauksmeni viņam mazināt, bet uzsaisīt tā, lai nav bailīgs, to ir ļoti, ļoti, ļoti grūti līdz neiespējami. Un tas ir tas, ko mēs darām kocēnu skolā. Mēs viņus socializējam un atkal netik ļoti socializējam, kā es rādu saimniekiem, kā viņus socializēt, kā viņam darīt, ko viņam mājās darīt, ko viņam piekapt ikdienā. Tu teici, ka viņiem tad ir baili, bet ko tad dara suns, kuram ir baili? Jo manā uztverē, ja tev ir baili, tad tev suni ir jāmūk projām. Jo to arī es neesmu redzējis, ka viņi mūk projām. Es redzēju, ka viņi paliek mazs suns, kucēns. Nē, mazus suņus tas redzējis. Jā, ļoti bieži baidās. Bieži viņam nav kur aizmukt, jo viņi ir pie pavadas. Un tad tajā brīdī loģiski saimnieks savu suni nelaiž vaļā, vai sunim nav kur atkāpties. Un ļoti dabīga pretreakcija pret bailēm vienā brīdī parādās agresija. Un tā ir pati populārākā agresijas forma. Es neesmu gluži skaitījis, bet es varētu apgalvot, ka aptuveni 90% agresīvie suņi ir agresīvi nevis tāpēc, ka viņi ir lieli un drosmīgi, bet kā reiz viņi ir bailīgi un nedroši. Nu, tu vari likt paralēlus ar skolā kaušļiem. Tiešām, jā? Tiešām. Ir izņēmumi. Agresija kā tāda, viņa... Tā jau nav tāda slimība, ka kāds tevi, tā kā trakums arī, ja, iekoda un tu paliec agresīvs. Agresija tās jau ir sekas kaut kam, ja, kaut kādai tavai problēmai, kaut kādai uzvedībai. Un agresijām daudz formas, un ja mēs varam izprovocēt to agresiju, viņi parādās. Tāpēc kā mūsos visos arī iekšā, ja tā var teikt, ir agresija. Ja teiksim, es neiepīlu cilvēks nesitu parasti vismaz. Dienasgājušajā laikā. Tad, ja man, teiksim, kāds apdraudēs, vai ģimene apdraudēs, es tikšu ļūšu agresīvs. Bet es paralēli ar to jau nekļuvu nenormāls. Man pēc tam nav jāārstējās. Nu, es atkāvos un atkal kļuvu normāls. Un dabūtās ar suni, ka viņam dažreiz viņam liekas, ka viņam ir jākļūst agresīvam, ka tas ir tas veids, kā var atrisināt problēmas. Es atceros, man bija 8 vai 9 gadi, es dzīvoju nelielā ciematiņā pie tuberkulozes slimnīcas, kur salīdzinoši netāli ir līči, suņu patversme, kur ķēra un lika klaiņojošos suņus, un tad laiku pa laikam viņi izkārpījās tur cauri pa apakšu. Un tā kā mums ciematā regulāri klaiņoja dažādi suņi, un viens bija tāds, nu, tāds gadījies kaut kāds īpašs nešpatns, un viens vilks, nu, vilka tipa, droši vien viņš nebija nekāds tīrais vilks, un vienā vakarā es tam sunim gadījos ceļā, un es biju pilnīgā bezizējas situācijā, jo viņš man, nu, klupa virsū, bet, nu, tā, es salīdzinoši mazāks cilvēks tajā laikā biju, un es atceros, ka man bija vecmāma uzadījusi dubultos dūrēņus, nu, kas ir adīti, cimdi, jā, nu, vienkārši dubulti, un toreiz man tajā izmisumā man likās, bet man ir stiprie cimdi, kas tur nekas no suņa zobiem tur nepasargās, un tad viņš man nāk virsū ar atriestu rīkli, un es tajā savā bērna bezizejā man nav kur likties, es viņam dūri iecirtu tieši rīklē iekšā. Un viņš vienkārši aizmuka, lai gan pirms tam viņš tur bija, nu, nobaidījis visus, vai tas ir tas, ko tu saki, ka viņš ir tāds un bailīgs? Tev var redzēt uzreiz divas lietas vienlaicīgi, ja pirmkārt tev var būt tā pati baiļu agresija, nu, tu siti suni. Man nebija, agresīvi. Kur likties, Nē, par to jau nav runa. Par to nav runa, protams, kad ir sevi jāizstāv, bet tas ir fakts līdzīgi kā sunim, tad, kad viņam baili, viņš arī kļūst agresīvs, tā ka tu esi to sajūtu izjūtusi un praktiski pielietojusi. Nē, tas ir viens un otrs ir redzēt, ja suns tiešām nāk, tu tev virsū ar domu tev iznīcināt, viņš to kā minimums būtu mēģinājis darīt, ja ar vienu bērnu sitienu izdevās viņu aizbiedēt, tu var redzēt, cik viņš bija nepārliecināts pats par sevi, viņš ticamāk vienkārši no tā, ka viņš ir aizmutis, viņš jau tas nav tā kā cietumnieks aizmutis un priecīgs par brīvību, suns viņš ir bara dzīvnieks un teritoriāls dzīvnieks, viņam pateikt dzīvot savā teritorijā kopā ar savējiem, un ja viņš nav tajā savā ierastā zonā, viņš ir... Ierastajā vidē viņš ir ļoti, ļoti nedrošs, ļoti nobijis, un tāpēc no tev, protams, paveicās, ka tā izdevās, bet... Nē, es būtu varējis dabūt. Jā, bet nu, redzi, te arī bija agresijas suns, kurš it kā tu nāca virsū, bet tik viegli, nu, nosacīt viegli, tev izdevās viņas, bet tas parāda, jā, tieši to, cik viņš bija nedrošs. Varbūt tad paskatīsimies uz to, nu, kas tad vispār ir suns, jo cik es skatos uz suni, tad ir tā attieksme, ka suns ir pirmais pieredinātais dzīvnieks cilvēkam, vai tas ir taisnība vai nav?
Es nezinu, es tikai tu man zvanīju šajā jautājumā uzdevi, es par to aizdomājos, un tad es kaut kā aizdomājos par zirgiem, bet es nezinu, ja tā godīgi, kurš ir pirmais. Zini, ka suņi ir aptuveni 15,000 gadu apakaļ, lai gan man tas liekas, nu, pieradināti. Jā, aptuveni sāka radināt 15,000 gadu apakaļ, lai gan tas skaitlis, viņš man ir, nu, kā viņi zina 15,000 gadus, bet nu, tur atkal laikam citi zinātnieki, ka to nodarbojas, ka viņi to var saprast. Tas liekas, tāds skaitlis tik ļoti milzīgs, kad 15 vai 5,000 visu viens. Bet tas ir aptuveni 15,000 gadu apakaļ. Kā ar zirgiem pašam interesē, kad viņus sāka radināt? Un tas, kas man vienmēr šķiet ļoti jocīgi ar suņiem, ir cik viņi ir dažādi. Nu, piemēram, ja es paņemšu, nezinu, mazo, kas tur čihuahua vai kā viņi tur sauc, un lielo dogu, abi suņi. Un tad es iedomājos, ja es paņemu, es varu meklēt, nu, ļoti atšķirīgus cilvēkus, bet, nu, tik liela atšķirība cilvēkos, man būs diezgan grūti atrast, tad tie būs kaut daži individi, bet ne jau, nu, tā kā, nu, dažādas, kā lai es nosaucu tos cilvēkus, rases varbūt tās, varbūt, nezinu, nācijas, tautas, tauti, nu, kaut kā. Es pirmkārt, es domāju, ka mēs būtu krietni dažādāki, ja mēs tik ļoti neceļotu. Es tā pieļauju, tas mums tāds viens variants, kāpēc cilvēki tomēr tieši un līdzīgi. Nu, tāpēc, kad mēs te krustojamies un pārojamies, ja suņa terminoloģijā runājot, ja, pa labi, pa kreisi ar visiem pēc kārtas. Nu, no visādām nācijām, kas mums ir diezgan izlīdzinājusi. Ja mēs dzīvotu katru savā nosturi, es domāju, mūsu atšķirība būtu krietni lielāka. Bet, nu, lielāka atšķirība starp sunām cilvēku, kad suņi selekcionēti tiek diezgan mērķtiecīgi, un tā ir viena diezgan liela atšķirība starp jebkura citu dzīvnieku. Nu, varētu par kaķiem runāt, bet tur vairāk tāds uz dekoratīvo, ja vajadzētu, tas bija šeit savādāk, bet suņus radīja, lai viņi praktiski kaut ko darītu ar kaut kādu mērķi, un viņi ir ļoti mākslīgi radīti, un viņus ir ļoti mākslīgi uztur, ja tādas, ja nenotiktu selekcija, nebūtu šķirnes un necenstos noturēt, tad tās čivavas drīz vien nebūtu vairs tik mazas, viņas atkal būtu, viņas izlīdzinātos jau pa lielam. Kā man šķiet, kad tagad cilvēks izgudroja suni, nu, protams, nebija tā izdomāja, bet tā izdomāja, tad viņš bija aptuveni vidēja auguma suns, nu, jau tad, kad, nu, negluži pirmā paudze pēc vilkiem, ja, bet jau mērķētīgi saprēk, tas mūsu darba dzīvnieks, tā sākās kaut kāda selekcija, tas tomēr tas bija vidēja auguma suns ar spicām ausīm, garu degunu, garu ostini pārāk augstu un vidēji apmatojuma. Un tas ir iemesls, kāpēc es man liekas, ka šādi suņi, kas atbilst šim aprakstam, ir visveselīgākie. Un ja nenotiek selekcija, tad palielam uz to arī atgrieztos. Un to var, nu, varat patversmēs. Tas ir palielam vidējais patversmēs suns, kur notiek ļoti daudz nekontrolēta pārošanās suns pie tā atgriežas. Tā kā tas ir mākslīgi radīts, mazs suns un liels, bet radīja ļoti praktiski iemeslu dēļ. Es baidos tagad izlikties pārāk gudrs un pasādīt katru šķirni, kāpēc radīt, nu, viņas tur pār pa 300, bet katrai šķirnēm bija kaut kāds iemesls, kāpēc viņa tika radīta. Neviens suns sākotnē netika radīts, nu, tāpēc, ka pamēģinam, kas sanāks, jā, vai smuki izskatās. Vai varam dabūt, teiksim, tādu saspiestu degunu. Vai... Jā, tas šobrīd tā notiekās. Tā... Tikai izskata dēļ, jā? Protams, jā. Nu, cik mūsdienās suņi daudz strādā? Ir, nu, policijā, protams, strādā, robežsardzē strādā, muitā strādā, ugunsdzēsējiem ir. Produktu meklētāji. Produktu? Nu, tad, kad lidostā tu ej cauri, tu, piemēram, ieli to Jaunzēlandē, kur tu nedrīkst ievest pilnīgi neko no augļiem un dārzeņiem, tad tur, man liekas, kā tas suns uzodīs man augli? Viņš tā nav gaļa, viņš uzož tā, ka pamaz neliekās. Nu, tad tas... tu maksā baisākās soda naudas. Ai, es nezināju, ka ir produktu. Es zinu tikai, ka mūsu valciņiem dienestā ir suņi, kas meklē naudu. Jā? Es tādu arī gribētu. Jā, viņi jau meklē naudu. Es ar tādu tagad gribu. Tāda apmācība diezgan dārga sanāga, bet jā. Metodas aptuveni es nojaušu, es varbūt kādreiz pamēģināšu saprenēt suni, kas meklē naudu. Viņš gan nav iemācījies saprast, cik daudz naudas ir tavā kredītkartē, bet skaidri naudu. Meklē kontu. Jā. PIN kodu. Jā, bet nauda ir. Nu, ar skatu sunim, Daigons Pinvals, viņš var meklēt jebko, ko mēs viņam iemācīsim meklēt. Bet, nu, jā, tad es tādu par to, ka tad es viņu mūsdienās tiek lietot ļoti šauri, un, teiksim, ganībām jau salīdzinoši maz izmantos. Viņus, lai gan izmanto lieliem ganām, nav vairs, laikam, tik liela tie ganām, nav viņa tik daudz, nē, kur vajadzētu, bet agrāk suns bija absolūti praktisks, medīt, ganīt, dzīt, sargāt, tiksim sargsuns, tā ir, man liekas, ka viena no tām lietām, dzīvoši šādā mūsu rietuma pasaulē, kur suns, nu, pa lielam ir vairs bezjēdzīgs, sargsuns, viņš neko vairs nevar nosargāt, jo sargsuņus tā kā radīja, tiksim, lielus kaukāziešus un tādus, viņš jau vairāk radīja, lai viņa aizsargātu no meža dzīvniekiem, no vilkiem un tā, un to viņa arī labprāt varētu tīri labi tikt galā, bet aizsargāt no zagļa,
Nu, viņš neko neaizsargās. Žaglas viņu nošaus un viss tātad. Nu, nošaus tas vēl ir tāds baigi jau nopietni viņš gājas klāt. Nu, matu laku iepūtīs acīs. Jā. Tā var tikt galā ar suni? Matu laku iepūšot acīs nu, sunim? Jā, ko? Jā, pipergāzi iepūt acīs. Ja, piemēram, es līstu kaut kur kādā vietā, nu, es filmās esmu redzējis, kur tur smieklīgajās, kur ielien iekšā un tur divi dobermaņi sargā, tad vienkārši es varētu tos dobermaņus neutralizēt ar matu laku acīs iepūšot. Jā, diezgan. Nu, tur šausmīgi sāp. Klausies, nu, vienīgais iemesls, kāpēc es biju domājis, ka man būs suns, jo man likās, tas dos kaut kādu drošību mājai. Tu tikko noņēmi man vienīgo iemeslu, kāpēc man jā, tas noteikti suns. Nav iemesls, kāpēc vajag suns, bet tam vēl otrs, man liekas, ka sargsuns. Nu, sargsuns ir ierocis. Ja viņš ir kā sargsuns, kurš sargā, kurš ar ko es jau arī jāsaprot, ka suns, nu, es nevaru suni ieslēgt un izslēgt. Nevaru tā. Tagad man ir sargsuns, a tagad tur bērniem spēlējies. Ja? Jo tas piemērs, kas ļoti daudz stāsts. Ja viņš ir ierocis viņam, un ieroči var būt divjādi. Var būt ūdens pistola, ar ko spēlējas bērni. Un mēs nekad neaizsargāsim māju ar viņu. Un pat nemēģināsim. Tas tikai viens pats mājās, ja notikās laikam. Ja tad, un ir otrs variants, ka mums ir reāls īsts ierocis. Ar to mēs varam aizsargāt māju, bet mēs nekad nedosim bērnu spēlēties. Tas būs tas pats dobermans? Es atturētos no šķirnes saukšanas, lai gan ir daži šķirnes, kurās varētu, var, teiksim, Argentīnas dogs būt tuvāks. Ja mūsdienās, kā reiz saka, suņi tik ļoti maz tiek nodarbi likti lietā, likti darbā, ka viņam tās darba īpašības pamazām diezgan pazūd. Un pa lielam jau tā suņu selekcija tomēr iet roku rokā ar to, ko cilvēks grib. Mūsdienās cilvēki parasti negrib sargsuņus. Viņi grib ģimenes suņus, ģimenes mīluļus, ar kuriem bērni skraidīt, bērni varētu skraidīt, ar kuriem var droši iet uz pilsētu, var iet uz kafēnīcu sēdēt, un līdz ar to arī pamazām tādi suņi paliek. Nu, šķirnes fanāti ir daudzi, kas par to ļoti pārdzīvo, kad, nu, man taču, mans dobermanis, ja, kas viņš nav nekāda tur lelīte, ja, viņš nopietns suns, bet un tas atkal, tas ir cits stāsts, vai tas ir labi vai slikti, bet tas ir fakts, kas notiekas. Suņi paliek miermīlīgāki, mīlīgāki un tāpēc vai es negribu konkrēti šķirnes teikt, bet vienkārši princips kā tāds sargsuns, viņš ir ļoti, ļoti tāds nopietna tēma un nopietns jau grib. Vai tas nav arī tāds kā, sava veida spogulis mūsu sabiedrībai, ka arī sabiedrība kaut kādā ziņā paliek miermīlīgāka, mierīgāka? Nu, runāties šobrīd par to atrodoties tik to. Jā, saprotams. Ir tā nosacīti. Es nu, kaut kāds sabiedrība daļa noteikti. Es domāju, noteikti. Protams, ir, bet ja arī, piemēram, tad, kad es ceļoju, es nekur neredzu tik daudz šos te cīņas suņus, tik cik es viņus redzu Austrum Eiropā. Citās valstīs, protams, viņi ir kaut kur, bet salīdzinoši es vairāk redzu šos te mīļojamos suņus. Es domāju, ka tas atkal, tas gan ir manas, tas var, nav kinoloģija, bet tāds manas sajūta par to, ka tas ir vienkārši atkal mazvērtības kompleksi un tās problēmas ar agresiju kā tāda. Ja tev viss dzīvē ir kārtībā, tev nevajag liela suna, kurš izskatīsies briesmīgi. Ja tev viss ir dzīvē kārtībā, tev pilnīgi vienalga, kā priekš citiem izskatīsies tavs suns. Un, jo ir, protams, daudz cilvēku, kas, nevis daudz, bet ir cilvēku sabiedrības daļa, kas ņem suni izskata dēļ, un plus, lai viņš izskatās briesmīgi, un tā jau ir tāda, nu, rādīšanās. Viņš jau ņem to suni, lai viņš izskatās briesmīgi citiem. Un tāpēc, droši vien, tas ir tāds, jā, mazvērtības kompleks vienkārši. Un jo mēs dzīvojam drošākā, tādā nobriedušākā sabiedrībā, jo mazāk tādu suņu svaiga. Vai tu vari pastāstīt savus novērojumus par to, kādus suņus izvēlās kādi cilvēki? Ja tas ir notiek tīri intuitīvi, ja tas notiek bez zināšanām, kaut kādas zināšanas ir, kāpēc viņi izvēlās šo te šķirni, bet ko tu esi novērojis? Varbūt tās ne tieši ar taviem klientiem, bet varbūt, es nezinu, kaut kādos bišķiņ agrākos laikos. Pirmais, es gribu pats sevi palabot vai papildināt vēl priepriekšējo tēmu, kad nu, par cīņu suņiem mēs tur pieminējām, un viņas ņem cilvēku mazvērtības kontiem. Protams, ka nevienmēr. Ir cilvēkam tie suņi pateikt tādi, kādi tieši viņi ir. Tieši tā šķirne, jā, raksturs. Tāpēc nevajag ieraugot Staffordu uzreiz padomāt slikti par saimnieku. Tas tā nevienmēr ir. Bet, jā, tad kādas suņas izvēlās? Pa lielām no cilvēki cenšas izvēlēties suņas, kas atbilst viņu raksturam tā brīža. Un saka, raksturs tai skaitā kaut kādiem viņa ieradumiem. Mūsdienās cilvēki ļoti vairāk cenšas suni integrēt savā dzīvē. Ja agrāk suns pie ķēdes, tas bija normāli, ja tad tagad tīpaši, neksim, pilsētā, ja, nu, es neesmu sen redzējis suni pie ķēdes. Gan jā, kaut kur ir, bet ļoti maz.
Jā, mēs kaut varam vairāk gribas ņemt līdzi. Cits tās, ka bieži vien tā doma viņiem pareiza, bet metodas, kā viņi izvēlās suni, ir greizas, un līdz ar to tas rezultāts nav gluži vēlamais, bet tas ir aptuveni tā. Un līdz ar to tas ir ļoti mainīgi. Pēc 10 gadiem būs citas lietas. Ja pirms 10 gadiem bija ļoti populāri, visi ņēma visādas vīžrlas, pat ne 10-5 gadu apakaļ vīžrlas, veimārs, lai varētu skriet. Ja modē nāca ļoti skriešana, pirms tam neviens nekur nesteidzās. Ja tagad visi skrien. Ja un līdz ar to vajag suni, ar kuru kopā skriet. Ja pirms 20 gadiem tas vienam pat prātā neienās, ka vajag skriet kopā ar suni. Pirms kam vispār vajag skriet? Ja un līdz ar to, pirms kam tam suns? Ja tagad tā ir tāds kults gandrīz, ja, visādi klubi, kur cilvēki iet un kopā skrien un dalās, un līdz ar to viņam vajag suni, ko tad darīt kopā. Un līdz ar to, tas, kas būs savukārt pēc 10 gadiem, tas ir, to mēs redzēsim, bet vienu cikot, šobrīd tā tendence cilvēki izvēlās suni varētu integrēt iekšā savā dzīvē, maksil vairāk. Es gribu dzirdēt vairāk par šo te modas tendencēm suņu izvēlē, kas tur vēl ir tāds? Kādas ir modas tendences šobrīd? Nē, kādas ir tieši nu, tās vēsturiskās tendences, un tā mēs atnāktu no agrāka līdz šai dienai. Jo, piemēram, par tādu suņu izvēli skriešanai man pat prātā nebija ienācis. Man liekas, ka visi suņi skrien. visi skrien, jā. Modas, protams, es vispār nebūšu speciāls pateikt, kas bija modē 16. Gadsimtā. Tā ir būtu interesanta lieta, bet zin kā. Tur, kur tu zini. Tur, kur ir mode, un te kaut kur tālumā ir Ivars. Bet, nu, palielam tas, kas ir modē tajā laikā, kaut kas līdzīgs arī ar suņiem notiekas. Tad kas ir bijuši kaut kādi tādi viļņi, kur ir radusies īpaši interesi par kādu suņu šķirni, dēļ tās šķirnas funkcijas? Nu, kam laiks tāda globāla modē nemainās pa gadiem, viņa tomēr pa 10 gadiem un ilgāk, un es vēl salīdzinoši tik vecs neesmu, lai pateikt, jo tas, kā es varu redzēt, te, ka es sāku strādāt, tad bija, ja suns lielāks par celi, viņam jābūt sargsunim, tas bija normāli, vēlams pie ķēdes, jo viņam ir jāsēž mājas un jāsargā māju, sagāju, arguments, ja ko viņš pie ķēdes var nosargāt, jā, tas, par to neviens neaizdomājas, tagad uzdēvi, tad jautājumu liekas, stups Ivars ir, jā, jo, nu, tagad par to neaizdomājas, un tagad saprotu, ka jautājums, kurā tu viņš nemāk atbildēt, tad stups Ivars. Bet tas bija, un viņveidīgi, nu, pamazām tas ir pārgājis tagad uz tieši tādu ļoti kompanionu suni. Tas nav noticis tā pēkšķi, tas nenotiek gada laikā. Un pa vidu, jā, tā skriešana. Zin kā, nu, viens ir skriešana, otrs, protams, līdz ko parādās kāda filma par suni, tā šķirne kļūst populāra. Tas notiekās vienmēr un notiekās vēl aizvien. Aha, un tad filmas tas, ir tās, kas izraisa suņi šķirnes popularitāti. Jā, ļoti, ļoti. Nu, šķirnes un dažiņi kaut kādu lielu notikumu. Filmas tas ir galvenokārt, bet nu tagad ar Tukraiņu mīnu meklētāju patronu, zini tādu? Jā. No, tā ir Džeks Rasils, jā, es savējam vienmēr rādu redzi, kāds ir normāls, tā viņš man guļ, jā, viņš ir Ivanā, es saku, redz, jā, es saku, redz, kā ir jāstrādā. Nu, viņš arī ļoti veicināja Džeku Rasilu ņemšanu, es jūtu, kas man ir zvanījuši un teikuši, viņam liekas, ka Džeks Rasils, nu, līdzīgi kā tev var bija, tā es teicu, ka būtu Džeks Rasils, tev bija tās aizspriedumi ne parāk labi par viņu, vai ne? Jā, ka viņš ir nenormāls, viņu nevar izmācīt, jā, un šis patrons parādīs, ka viņas spēj būt normāli, adekvāti un mācāmi. Jā, un tāpēc ir vairāk džekrās. Un viņš saka, ka liela notikuma, ka populāri suņi, ne tikai filmas, un parastās ir filmas, bet tikai filmas, tad uzreiz tā šķirni kļūst ļoti populāri. Mm-hmm. Un daudzi viņu grib. Es atvainojos, bet man būs jautājums bišķiņ tāds izrauc no konteksta, bet es vienmēr brīnos, nu kāda ir mopša, tā funkcija, kā mopsi selekcionēja? Ja nemaldos, varbūt, ka tas nav pats pirmais viņu misija un uzdevums, bet vienu ilgu laiku viņiem tiešām uzdevums bija sildīt mūkus. Sildīt mūkus? Jā, viņi ņēma zem savām kleitām, jo tur tievs kalnos, esam redzot, ir augsti. Viņi ļoti mierīgi, jau ka viņi tur sildīja viņus. Un kāpēc viņam tā spurns tāds saspiests? Pūrns saspiests atkal ir vispār veidojis, ne tikai mopšiem, ne vispār suņiem, jo suņus... Bija tāds novirziens tomēr, nu pat ne novirziens, tā netieši acīm redzot mēģināja radīt līdzīgus cilvēkiem, un tāpēc viņai vēl aizvien patīk. Ir cilvēkam šāds saspies purnis veido tādu nepatīku ribumu, bet kopumā viņš ir līdzīgāks cilvēkam. Tā kā cilvēka seja tā. Jā, un tas rada kaut kādas neapzināti simpātijas. Man ir grūti komentēt, vai tas tiešām tā notiekas, psihologam jāprasa, bet tas ir tas, kādēļ šādu suņi sāk veidoties.
Labi, tad es pārbaudīšu vēl dažas lietas, ko es esmu dzirdējis. Vai tu viņas tā kā saki jā vai saki nē. Es esmu dzirdējis, ka ir tāda suņu šķirne, ko selekcionēja aristokrāti, lai tas suns paši nedrīkstēja zakt viens no otra kaut ko, bet tā suņu šķirne, nu, caur suni drīkstēja zakt. Un tad viņi tā kā selekcionēja tādas suņas, lai tas suns vēl vairāk nozaktu tam otram, un tā līdz šai dienai tas suns ir tāda, nu, zaglīga šķirne. Vai tas tā varētu būt, jeb nē? Pirmo reizi ir tāda fakta, ka neviena apsiprināta nenoliekta, bet es maz nebrīnītos, kad meklēju kaut kādu argumentu, lai varētu fenderēt. Mums ir marķīši, kas zog, bet par suņiem es tiešām nebiju dzirdējis. Vēl viena lieta, ka pirms kāda laika mums cilvēki jaudā bija viešņa, kurai ļoti, ļoti patīk staigāt. Ļoti daudz viņai patīk staigāt, lai viņa daudzāk staigāt. Viņai bija arī suns pekīnietis. Un es teicu, man nebija ienācis prātā. Pekīnietis ir vienīgā šķirne, ko es varētu iedomāties. Un man ļoti patīk staigāt. Un viņa man teica, neņem to suni, jo tas sunis nestaigā. Jo, kā viņi man teica, šo suni radīja, lai viņš vienkārši sēž blakus imperatoram un ir skaists. Un ka šis suns ciest nevar staigāšanu. Ja viņu var nēsāt riņķī, bet viņš nestaigās riņķī. Nu, var pilnīgi nestaigāšanu, protams, ka tā nav. Visi suņi var staigāt, un tas ir viens no, lozīgi, ko es saku, suņiem ir četri skaisti, viņi iet ar savām kājām. Tas ir viens no galveniem iemesliem, tas ir, ka lamāšot, bet ļoti apzināti, kāpēc mazie suņi bieži vien ir debīli. Ka viņi visu laiku staigā pa rokām un vispār neuzvedās kā normāls suņi. Nē, pekiniešiem un visiem suņiem bez purna, jo pekinietim arī nav, viņam arī uz iekšpusi ir tad, kā sienā ieskriec. Viņiem visiem ir ļoti saspiesti elpceļi, ļoti šauras nāsis, un līdz ar to it īpaši karstā laikā viņi elpojot, viņam gaisa neatdzesējās. Tādu karstu kā ir, viņam elpik iekšā, viņam šausmīgi grūti šajā karstumā. Pa lielam. Nu, principā, gan visi suņi ar plakniem degniem, viņi visi ir jau piedzimuši slimi. Viņi visi ir, tā kā, principā, tas diezpēc degums, tas ir defekts, nevis efekts, tas ir nepareizi, tā nevajadzētu būt. Bet te atkal ir mūsdienu tendences, jo agrāk tie paši mopši, tie pastāvās vecās bildes mopšiem, viņiem bija plakanāks purns, protams, bet ne tuvu, ne tāds, kāds ir šobrīd. Viņiem bija deguns vismaz, tagad viņiem vispār nav. Jā, tad viņiem bija deguns, un savukārt mūsu cilvēku būtība tā ir, nu, ja viņam ir plakans, nu, tad maksimāli plakans. Ja viņš ir liels, nu, tad maksimāli liels. Ja viņš ir mazs, tad viņš ir maksimāli mazs. Ja, teiksim, tāpēc lielie suņi ļoti bieži cieši ar visādām kaula problēmām un locīto problēmu, viņi nespēja to savu masu nest. Mazie suņi atkal ir ļoti daudzi mazā šķirnes suņi, kuri piedzimst, viņam visu dzīvi neaizvarās ciet avotiņš, jo vienkārši viņus taisīja tik maziņus, kad vienkārši tas saturam vairs nav kur likties, un avotiņš paliek visu dzīvi vaļā. Un visā citās problēmas. Tā kā tāds maksimālisms ir nu, cilvēku laikam būtība mēģināt kaut kur piespiest. Bet nu, jā, gara atbilde par... Man liekas, ka tā ir lieliska atbilde. Par kuru šķirni mēs jau runājām? Par šitsu, jā? Nē, tas bija pekinietis. Ah, pekinietis nav viņa līdzīgi. Tātad, jā, pekinietis, kad viņiem ir īpaši karsta laika, viņam tiešām ir ļoti grūti, un augstā laikā atkal viņiem ir maziņi, viņiem ir mazas kājas, viņiem ir nosacīti grūti staigāt, un vispār man liekas diezgan... Tīpaši, ja nenotiek kārtīga laba selekcija atbildīga, tad diezgan mokoša dzīve. Grūti elpot visu dzīvi. Tas, ka viņi tur rukši, teiksim, mopši tur vizību staigā. Tas nav mīlīgi, tas ir, viņš ir, nu kā pieklīgi pateikt, kroplis. Nu, pa lielam. Viņš visu dzīvi, ja viņš jau piedzimst ar defektu, tas ir iedomājums, es piedzimtu arī sāku kāju, nu es neteiktu mīlīgs. Teiktu, oj, cik to grūti dzīvi, ja? Suņiem mēs tā neskatāmies bieži vien. Bet tas, kas būs, mūs ar tevi tagad uzšķērdīs visi mopšu mīļi. Es domāju, ka tie atbildīgie nē, jo tie, kas ir atbildīgi, viņi cenšas, tomēr viņi tomēr savus suņus mīl. Ir audzētāji, kas mīl savus suņus. un viņi it īpaši tagad vienu brīdi aizgāja tā muļķīgā tendence visu samazināt, pa deguns maksimāli plakanus, ka tik lieli smuki, un tagad pamazām atkal parādās pamazām vēsmas un tendences atgriezt viņus nu, daudz maz, lai viņi tomēr var dzīvot normāli. Un te gan, protams, ir nākusi šas talkā dažādas valstis, kuras vienkārši vienā brīdī zina. Francija nemaldos, un Beļģija, man liekas, ka bija, kas vienkārši pateica dažām šķirnēm, ja jūs, es precīzi nepateikšu, bet cik ilgā gada laikā, ja jūs nepateicīsiet to šķirni veseli, viņi vienkārši mūsu valstī nedrīkstēs pārot. Un tā kā var lamāt, un es nezinu, man par to nav diši bēl, bet tas nav par visiem suņiem, tas ir par tendencēm. Ir normāli veseli suņi, ir normāls audzētājs, kuras cenšas darīt maksimāli labi, un viņam sanāk labi. Tas ir vairāk runa.
Par nekontrolētu pārošanu. Man ļoti nemīļa no tēma, jā, tas virziens, nekontrolētu suņu pārošana. Tur paras sākās lielākās problēmas. Ivar, ja mēs varam vēl paskatīties tās funkcijas, kādām suņu šķirnes tika selekcionētas, tad tu dažas pieminēji. Ir ganu suņi, ir sargu suņi. Kas tur vēl ir? Aitu suņi, medību suņi. Medību suņi tik ir ļoti daudz un dažādi. Un kā dalās medību suņi? Ir putnu suņi, ir dzinēju suņi, ir asinspēdu suņi. Un kas mums tur vēl ir? Es tik varētu aizmirst. Kas tur bija tie, kas alās lien? Jā, alu suņi, jā, takši un tam līdzīgi. Labi, tagad mēs noņemam medības nost. Tad ir visādi glābēju suņi, es tā saprotu. Jā, piemēram, sambernārs. Jā, es bildes no Šveices ļoti daudz ir, kur sambernāri ar muciņu ir savu. Ir jā, redzējis, bet zini, sambernārs citā valstī, kur nav kalnu, jā. Un sambernārs Šveices kalnos tieši tajā vietā, kur viņu saudzēja, tieši sambernāri. Es ļoti mīlu tos sambernāru suņus, jo tur es uzreiz gribu trīs. Viņi ir tik skaisti, viņi ir tik sportiski. Un te man viņš liekas tāds, tāds nošļurts onka. Noteikti ir daudziem suņiem jādzīvo tur, kur viņiem ir jādzīvo. Un tie atkal ir milzīga atšķirība, starp, ja tas sunim dod iespēju darīt to, kam palielam viņš ir radīts. Tas labāk, kā cilvēkam tu dod iespēju vai bērnam ļauj darīt to, ko viņš grib, un tu vari viņam piespiest darīt to, ko tu bērnībā gribēji, un tie būs divi dažādi bērni. Tas ar suni tu vari viņam ļaut darīt to, ko viņš grib, un viņš izskatīsies pavisam savādāk nekā, ja sunis, kur tu paņēmi un ieslogi četrās sienās, un viņam nav iespējams kustēties. Tad. Labi, tad man vēl draugiem paziņām ir bijuši suņi, kas, tad, kad cilvēks ieiet ūdenī, tas suns viņu makšķirē ārā no tā ūdens. Jo, Newfoundland, paras labradori, mēdz glābšana, glābēja suņi. Nu, glābēja suņi, jā, ir kalnos suņi, kas meklē pēc lavīnās iegravušos. Tad tie ir sambernāri, vēl kāds? Īstenībā, es pat šobos, ka sambernārs vēl izmanto mūsdienās priekšā. Labradors ļoti daudz izmanto, setērs izmanto. Nedzis suns, viņš ir pa lielam, jo visi suņi ir vienādi. Viņiem vienādi labi strādā deguns, viņiem plus mīnus līdzīgi strādā galva. Ir tikai ir suņi, kas ir aktīvāki, spēcīgāki, ilgāki tur slodi, un ir suņi, kas to dara mazāk. Un atkal, ja pastāmies vēsturiski, agrāk sambernāri izties pavisam savādāk, viņi bija krietni smalkāki, viņi nebija tik milzīgi, jo, protams, tur kalnos, es kalnos tikai vienreiz bijis, un ļoti gribu tur atgriezties, bet mēs pīrāk tur ir augsti, bet īpaši lavīna gāžās, nečiet sniegs tā tad augsts, loģiski secinājums, vai ne, un līdz ar to viņam vajag kaut kādu masu un savu taukslāni, lai varētu ilgi uzturēties. Tā kā viņam ir jābūt tādam, bet atkal, tad, kas suņus sāk taisīt smukus, tad, ja mums ir liels, mums vajag milzīgu to suni, loģiski, viņš ne tas, ka kalnā nevar uzkāpt, viņš kupenai pāri nevar pārkāpt, ja viņam ir grūti, viņš jau ir piekusis, ja, un kas tu paglābē, un tas sāk meklēt alternatīvas. Tā kā, principā, tad, kad tagad skatās darbu suni, ļoti maz pievērš uzmanību šķirnē, skatās uz konkrētu suni. Viņš var būt sambernārs, viņš var būt kaut no patvērsmes suns, ja viņš labi atbilst tiem noteikumiem, kāda ir vajadzīga, viņš ies un strādās un samācīs. Tad, kad es domāju, ka es varētu ņemt suni, tad man liekas, vispareizākais būtu ņemt suni no patvērsmes un dot sunim tā kā otrās mājas, bet tagad ar to stāstu, ja tas suns bērnībā nav iemācījies socializēties, man tādas normālas bažas ir. Jā, es, lai gan es esmu daudz gadus palīdzējis patversmē, jau tagad ik palaikam šeit kaut ko nedaudz piepalīdzu, bet es nekad neesmu dziedājis līdzot dziesmu, ka suņus vajag ņemt visiem un glābt. Glābt vai tie, kuri var glābt? Ne visi to var, visiem ir laiks, jo ir bieži tas mīcīlēks, un paņems no patvērsmes suni, viņš jau ir pieaudis, tev nebūs kucēna problēmas, nečurās mājās, negraudīs, būs pieredze to izdarīt ārā, un vēl, ja vēl kaut kas samācīs pavisam labi, bet, nu, pa lielam, tu paņem, nu, kaķis maisā gluži tas nav, tīpaši par suni tā, nedrīkst teikt, suns maisā. Jā, protams, kad ejot uz patvērsmi, tu vari, pie tā suņa bieži iet, daudz iet, ilgi iet, tu viņu var diezgan iepazīt, bet kāds viņš tiešām būs, tu redzēsi tikai tagad viņš nonāktu mājās. Un ir viņam iespējams kaut kādas traumas, kuras vienkārši patvērsmē nebija iespējams izpausties, tur, nezinu, no skaņām kaut kādas bail, vai tur no suņiem, vai no kaķiem, no labi suņas.
suņu problēmas patversmē ātri parādās. Vien tur daudz. Un tāpēc ir jāglābj, tad, ja tev ir iespēja glābt, ja tu saproti, ka tu paņem suni, kuram ir dzīvē nav, kuram dzīvē nav paveicies, un tev ir iespēja viņam palīdzēt. Nevis paņemt suni, tāpēc, ka tā ir vieglāk, vai vienkārši tāpēc, lai es savu karmas punktu svāktu. Jo ļoti daudzi šādā veidā aplaužās. Un, tiksim, konkrēts piemērs man aizvakar zvanīja. Un tā zvana man ir daudz. Un tas izmirs vīrietis, viņš tās, ka viņam kad ir tagad suns, ļoti izkāmējis, viņš tur dzīvojas cik tur gadu šķūnī, vispār slims un ļoti agresīvs. Es pretī jau neatrodies tās, palīdām viss ir līdzīgi. Aptam tā, vai es viņu tagad paņemu, vai vienkārši viņas iemidzinās. Un tu viņu uzstāsti, jā, bet tu redzi, man mājās pašam ir divi suņi, man vēl ir trīs bērni un sieva. Ko man tagad darīt? Es saku, nu, viņš ir nenormāli agresīvs, nu, kur tos bērnus liksi? Jā, tad nu, tev ir jāsaprot, vai tu vari palīdzēt vai ne, un viņš noteikti šim sunim palīdzēt, manuprāt, nav racionāli, viņš var kādam citam palīdzēt, jā, bet vai finansiāli var palīdzēt kaut galā. Vienkārši patvērsni pārskaitot naudu, bet neņemot suni, tāpēc glābt vajag ļoti apzināti zinot, ka tu glābi un ko tev tas prasīs. Un ar ko ir jārēķinās, ņemot suni no patversmes cilvēkam, kuram tas būs pirmais suns viņa dzīvē? Un varbūt tas suns, nu, piemēram, man suņi ir bijuši vairāki, tad, kad es biju bērns, varbūt jau nu, jaunietis, bet tad arī viss. Tagad ir vairāk kā 20 gadi bez suņiem manā dzīvē, līdz ar to es domāju, ka man tādas diezgan naivas tās domas par to, ko nozīmē dzīve ar suni. Jā, man liekas, šobrīd tas, kas mums tev Latvijā pie mums, ļoti cepjā cilvēki tajā apstāsts, ka pirmkārt jāreikinās, ka būs jāmaksā. To, kad paņem sunu no patvērsmes, ja patvērsmes sunu tomēr uzturēt arī kaut ko maksā, tad patvērsme jābūt. Tā, ka tas ir viens. Nu, protams, ir dažādas patvērsmes, dažāda politika, bet principā ir, un tas ir normāli, un par to nav jācepjas. Un otrs, kam ir jāgatavojas, un kas ir pareizi, kad tagad no patvērsmes ņemsi suni, tu jutīsies kā eksāmenā, tu prasīs, kur tu staigāsi, cik daudz tu staigāsi. Un tas man liekas lieliski. Jā, tas ir absolūti pareizi, bet ir cilvēkam liekas, nu, es taču viņu nāku glābt, kāpēc man uzreiz nedod. Un ir cilvēki, tad ir labas patvērsmes, kuras nedod suņus, atsaka. Un tam ir jābūt gatavam, un ja tev nedeva suni, tad varbūt padomā, kāpēc tev nedeva nevis kliet pa visu pasauli, ka tā patvērsme ir slikta, kad tu nāci glābt, un reka, tev nedeva. Tev neļāva, jā, tev suni neļāva. Tagad nodarīja pāri jā, tev labajam. Jā, tieši tā patvērsme ir liela pieredze, un tas, no ko viņi ļoti grib izvairīties, lai tas suns otrē dzīvē nenāk patvērsmē. Un ar visiem to filtrēšanu gadās, ka cilvēks man saka, nu, netik galā nesanāca, bet nu jā, tas ir viens, kas bieži tāds kultūras šoks ir. Vispirms rēķināties, ka būs jāmaksā, otrām kārtām mani nopratinās, bet ar vislabākajiem nodomiem, jā. Jā. Trešā lieta, es tagad pēc tā, ko cilvēkam stāstu, patvērsmēs mēdz būt riebīga attieksme. Un te man, kādreiz man likās, es dažādās visādās labdarības organizācijās esmu darbojies, un es sapratu, ka viņās visās diezgan bieži ir diezgan riebīgi cilvēki. Un man likās, kā tas tā var būt? Jā, tieši tā. Kā tas var būt? Bet tad es sapratu, lai tas cilvēks nodarboties labdarības, parastās labdarības viņas ir smagas, vai tur kas bērnu glābšana, vai suņa glābšana. Nu, viņam ir jābūt nedaudz, es nezinu, narcistam, viņam ir bišķīt jāmāk savu empātiju kaut kur nolikt malā, un tas tā vienkārši ir laikam tā cilvēka tips tikai to spēj panest. Nenormāli empātijas cilvēki dažiem pārāk ātri salūzīs, tāpēc tā ir, un tu vienkārši pieņemt kā norma. Nevienmēr un nevisur, bet tā maz gadīties, un tas neko neliecina par to, kā tur suņi dzīvo patversmēs. Nu, un ir savukārt jau par pašu suni. Par pašu suni ir... Viens ir tāda nevajag, vajag censties, tas ir, protams, grūti, bet vajag censties nolikt malā savas emocijas. Jo ir tieraugas suni, ja vēl kucās, jā, un tas sirds. Jā, iemīlējos no pirmā skata, vai jā, arī jā, viņš jā. Pienāca mums klāt un tā skatījās uz mums. Jā, tieši tā. Tā var vīru sievu izvēlēties, to pēc tam var nomainīt. Jā, ļoti laba metoda, kā izvēlēties vīru sievu, pēc tam nomainīt. nu, kuram tur problēma būs. Bet ar suni redz tā nedrīkst? Ar suni nedrīkst, labi, jā. Suni vajag visu dzīvi tomēr. Tāpēc vajag censties tās emocijas nolikt malā un pastaigāt ar suni, parunāt ar darbiniekiem un
ne visās padversmēs, ne visi darbinieki mācēs par sunu pastāstīt, un tad veltiet vairāk laika pastaigām ar to sunu, neņemiet viņu uzreiz mājās. Vienkārši brauciet katru dienu, katru otro dienu pie tā suņa, ejiet ar viņu staigāt, mēģiniet saprast, kāds viņš ir, cik viņš ir aktīvs, cik viņš ātri nogurst. Ja jūs paņemsiet, jums ir tas normāls darba grafiks, 8 stundas darbā, plus vēl stunda ceļā tur papakaļ, plus vēl, nezinu, divi bērni, vēl tur kaut kāds hobija galu galā ir. Un ja tu paņemsi nenormāli aktīvs sunu, saprot, ka no kaut kā tev nāksies atteikties. Bērni diez vai, nu, par sievu tur var vīru padomāt, jā, un hobija, nu, tas taču paliks, jā, tad nav jau beig daudz no kā atteikties. Un tad paši būsiet nelaimīgi. Ja vai arī, nu, ja patversmēs stāsta par to sunu, tad uzklausiet, un ja viņam stāsta, ka viņš ir nenormāli aktīvs, tad saprot, ka aktivitāti atmācīt nevar. Aktīvs ir aktīvs. Mēs varam iemācīt viņiem klausīt, bet tikai tad, ja viņš viņiem būs tiks nodrošināt visu tās viņa pamatvajadzības, kas viņam ir vajadzīgs. Un aktīvam sunim vajag aktīvu dzīvesveidu. Un, principā, jo aktīvāks suns, jo lielāks hobijs tas suns priekš jums būs. Jums vairāk laika vajadzēs viņam veltīt. Aptuveni tā mēģināt, izsacināt, vai jūs to suni, vai tas ir tas, kas jums ir vajadzīgs, nevis tas, ko jūs tajā brīdī gribat, vai tiešām tas ir tas, kas vajadzīgs. Nu, un trešais, ar ko jāreitinās no patversmes, ņemot, jā, ka var izlīst ārā kaut kādas lietas, kas iepriekš, nu, mēs patversmē nav novērotas, jo patversme tomēr nav normāla suņa vide, lai kā tur darbinieki censtos viņu uztaisīt, tas vienkārši praktiski nav iespējams. Kamēr katrā voljerā nebūs kāds darbinieks, kas visu dienu ar viņu tur sēž. Un līdz ar to viņš jūtās, pirmkārt, viņš tur ir palielinātā stresā, un līdz ar to viņš tik ļoti neatvarās, kā viņš to var atvērties mājās, un mājās var izlīst kaut kādas lietas, kuras iepriekš vienkārši nezināja. Un vēl jau reiķinās, ka sākums būs grūts, visticamāk, jo suņi, nu, viņi nezinās, ka viņi ir izglābti, un līdz ar to viņi nevarēs būt pateicīgi par to. Viņi kā reiz, tā ka viņi dzīvoja iespējams pat ilgstoši pelenētā stresā, ja tā ka mājās viņi nonāks, viņi sabarīs, ka viņi ir tēras palikšana, tad viņiem tas nervs var atlaist. Tā kā cilvēkiem pēc stresa situācijām sākumā liekas, kā es saņēmos, atnāk mājās, pēc tam 3 dienas raudi, ja to sunim līdzīgi. Un suns bieži viens sevi mierina ar muti. Kaut ko graužot. Jā, kaut ko graužot. Kaut ko ārdot. Tieši tā, viņš var kļūt ļoti reaktīvs, ļoti impulsīvi rieģēt uz visādiem kairinājumiem, uz suņiem, kaķiem, uz ielas grūti savācams būs. Vienmēr sakot, ir ēdnis, ka sākums ļoti iespējams būs grūts. Bet, ja jūs paņemat, teiksim, šķirnes suni labiem audzētājiem kucēnu, tur sākums nav neko vieglāks, tur viņš savādāks vienkārši, bet tieši tās jāvēlta laiks, tieši tās jāmāca viņu. Tā ka tas nav stāsts par, kas ir vieglāks vai grūtāk, bet vienkārši... Nu, atšķirsies tā. Kāda veida grūtības. Jā, tieši tā. Tagad mums sanāca laba antireklāma suņu ņemšanai no patversēm. Jā, es tā negribēju, man jāpasaka kaut kas labs. Jo, ne, es, man tiešām, tas ir tāds mans dzīves burbulis, jo man tiešām ļoti daudz zvana un prasa par patversmes suņiem cilvēku, kuriem taču nevajag, kuriem, principā, vispār suni nevajag, kur no patversmes. Ne, no patversmes vajag ņemt suņus, viņi tā glābšana, tas ir ļoti labi, un, bet varbūt, es gribētu teikt, ka no patversmes nevajag ņemt suni, lai glābt, tiksim, man ir kaķis no patversmes, es nekad neņemšu suni no patversmes, tāpēc, ka, nu, tad man sāks palikt viņus visu žēlu, tas, bet, ka tas var beigties ar to, ka man mājās būs patversme. Nē, tāpēc es jau tādu barjeru esmu nolicis, jūs tie patversmi tur diezgan bieži esmu, bet kaķis man ir no patversmes, un es absolūti negāju viņu glābt. Nu, kā tad viņš tev atnāca uz tā mājā? Es vienkārši ar sievu runājām, mēs vienojāmies, nozīmē, es pateicu, un viņa piekrita, ka mums būs kaķis, un viņa teica, nu, tad tik un tā viņa paņems, teica, nu, jā, tad es savācu, mums bija kinologa koncīlijas, un mēs gājām pakaļ izvēlēties kaķi. Kinologa koncīlijas aizgāja pēc kaķa. Jā, viņš tāds diezgan sunisks arī ir. Tāds negluži rei, bet jā. Un ko kinologa koncīlijas jēdz no kaķu paņemšanas? Absolūti neko. Bet tas neliedz faktu. Bet bija drošāka sajūta? Jā, tā bija drošāka sajūta, un tomēr, ja es pasaku, ka es esmu ar koncīliju, tad tas ir uzreiz, nu tomēr savādāk. Un tas koncīlijas arī mēs bijām divatā. bet nu jā, tad es viņu negāju glābt, vienkārši es gribēju kaķi. Bet es gribu saprast, ka pēc tu suņu mīli gribēji kaķi. Ļoti labs jautājums. Man jāsmas droši vien tāpēc, ka man liekas, ka jebkurš mīlis, vienalga, viņš ir kaķu mīlis, suņu mīlis vai putnu mīlis, viņš kopumā ir dzīvnieku mīlis. Tāpēc
Es šaubos, ka tam var tik ļoti pieiet racionāli. Es gan nezinu, man būtu interesanti kādreiz paklausīties. Es nekad neesmu dzirdējis, kad kāds kaķu eksperts stāsta, kā izvēlēties kaķi. Un vai vajag kaķi visiem, un kas kaķim ir vajadzīgs. Un tā kā mēs par suņiem runājam. Bet kaķis jau bija tāda, nu, negluži ātri iegribas, kad laika par viņu domājus ar sievu, jo viņi gatavoja tam nedaudz. Un tomēr valībā bija daži gadi jau pieredze. Kāds jādara, un tas bija diezgan tāda iegriba, bez racionāla, man nav peles, kuras ķert, nu tagad izrādās mušiņas, viņš ķer ļoti labi, veiksmīgi, paralēli nogājušos no galda visu. Bet tu esi tā kā gandarīts no savas, par savu kaļu? Jā, ļoti labi izvēl. Bet pirms tā, kad tu iedāci, un es teicu, ka nu, tu suns, es tavam sunim obī tavam teicu, ka klausies, tu jau nezini laikam, ka es esmu kaķi mīlis, un tad tu teici, jā, man ir ļoti tāds bezjēdzīgs kaķi, nezinu, no kāda jēga vispār no kaķi. Jā, es arī nezinu, praktiski, es nezinu, kāda jēga, duši, es nezinu, pieļauju, ka viņš ieraudzītu peli, viņš būtu pirmais, kas aizmūka, bet Nekā, nu ir tas praktiskums, kaut kāds vēl dara, un vēl ir vienkārši mīšs, skaits, viņš sēž vakarā uz vēdara, tad tīpaši tagad, kad ir plus 49 grādi, vakarā, kad ir atzis, jā, viņš tur sēž, un tu izlēdzi. Lai tev nepietrūkst. Jā, un tad paijām, pēc tam tu esi viss palvās, un kaut kā, bet kaut kas tajā visā ir tāds, jo vairāk es pa viņu stāstīšu, vairāk radīsies jautājumu, kam vispār dzīvnieks ir vajadzīgs, bet tas viss ir kaut kas tāds, kas piesaistīja dzīvnieku, kas personi jau līdzīgi var teikt, nu. Nu, kas ir tā, ka mājās ir suns? Tev būs netīra grīda, tev būs spalvas, tev būs jāiet staigāt gan lietu, gan ziemā. Man būs viņam jākalpo, nevis viņš kalpos. Jā, tā arī to var teikt. Tas ir ļoti svarīgi, kā to pašu darbību. Jā, tev būs jākalpo sunim, tev būs jāpienas viņa mēdienas, tad tev viņš būs jāārstē, bet arī zinu drausmīgi dārgi. Nu, tas ir, jā, kā vienkārši to visu pasniedz. Tad, kad cilvēks iet uz patversmi un cenšas ievākt informāciju par iespējamo savu suni, kas ir tās lietas, ko vajadzētu jautāt? Jo, ja nu tur pretī pagadās patversmes darbinieks, kurš nav īpaši runātīgs, no kura viss tā kā ar knīpstangām jāvēl kārā, kas viņam ir jāuzdod pa jautājumiem? Nu, tieši par konkrēto suni, tad pirmkārt tas, cik viņš ir aktīvs, cik vajadzētu daudz pastaigās viņam veltīt, kā viņš ir jāģēvs kaķiem, suņiem, cilvēkiem, bērniem, cik viņš ir draudzīgs. Tās plīvam tās divas galvenās lietas, kas ir jānoskaidro. Nu, vispārreiz ir vienkārši vispār par suni ļoti daudz, kas jāzina pirms viņam suni, bet tās būtu tās divas tādas specifiskākās, svarīgākās lietas. Kas vēl ir jāzina par suni pirms mēs ņemam? Jo vienkārši manā dzīvē ir bijušas epizodes tā kā manā cilvēku lokā, kur jā, cilvēki, kurus es uzskatu par ārkārtīgi gudriem un atbildīgiem. Viņi ir nošāvuši riktīgi reizi. Un viņi ir paņēmuši suni, viņi ir paņēmuši arī ļoti dārgu suni, viņi ir investējuši suņu skolā un tā, un pēc apmēram gada un bišķi viņi šķirās no suņa. Uh-huh. Plēm, jā, tas ir tēma, kā izvēlēties suni, es gatavojos. Ļoti labi. Es tagad ņemšu spikeri. Jo mūsu mērķis ir tā kā, lai tas suns cilvēkam ir. Lai viņš ir palīdzošs vai lai viņu attiecības ir ved uz kaut ko labu, nevis uz kaut ko, nezinu, vai destruktīvu vai enerģiju apēdošu un kas nekompensē to enerģiju pēc tam, kad ir tās bēdas. Nu jā, ja tā jau ir, protams, ka suns viņš prasa daudz enerģijas, bet nu, viņš arī dod. Tas ir kaut kā līdzīgi droši vien ir ar bērniem. Vismaz man. Kaut kad vienreiz draugs ir jautājums, saka, a kam tev bērni? Tas ne it kā problēmu netrūkst ar viņiem, bet nu, kaut kādā un otras puses viņi tik daudz ko dod. Nu, ne, par to vispār tādu dzīves tādu kaut kādu skatu vektori pamainījuši un prioritātes, bet viņi dod tās emocijas tavās ar suņiem. Protams, suni ar bērnu slīdzi, nevar te divi dažādas lietas, bet kaut kā tas emocionālo to pacilātību viņi dod un jā, tad ļoti labi antidepresanti. Es atceros tad, kad bija Covid un es lidoju, laikā, kad vēl daudz lidojumu nebija, bija ļoti maz lidojumu. Un es pirmo reizi redzēju lidostu, kurā nebija neviena bērna. Un es neesmu bērnu mīlis. Man ir divi bērni, tāpēc, ka man ir arī vīrs, kuram vajag bērnus. Es tāpēc par sīvu saku, jā. Un ar divi bērni ar sīvu. Lūk. Un tajā lidostā es ļoti sajūtu to, kā šeit pietrūkst bērnu. Un es neesmu cilvēks, kurš ir sajūsmā, ja bērns ir lidmašīnā. Sēž aiz manis, sper man pa krēslu un pieauro pilnas ausis. Neskatoties uz to, ka man pašai ir bērni, un es ļoti to saprotu. Un man liekas, es esmu ļoti iecietīgs līdzpasažieris, kopš man pašai ir bērni. Bet es nevarētu to teikt par sevi, pirms man bija bērni. Bet tajā lidostā es vienkārši konstatēju, ka pasaule būtu
ļoti drūma, ja tajā nebūtu bērni. Neskatoties uz to, ka viņi sataisa šmucis un ka viņi ir skaļi un ka viņi prasa daudz laika un uzmanības un pūļu, pasaule bez bērniem būtu bēdīga. Tad iespējams arī, ka cilvēka dzīve bez suņa kaut kādā veidā kaut ko zaudē. Jā, jo tu tikai parkā spēlējās suņa divi. Gandrīz visi, kas iet garām, iet un pasmaida. Jā. Visiem tas patīk, tas dod kaut kādu to savu enerģiju, ko jums nevar nekādīgi nomērīt, izmērīt vai apsaukt, bet viņi dod kaut ko savu. Mhm. Tad, kas tev tur ir sagatavots? Tātad, kā izvēlēties kucēnu? Pirmais punkts ir jāsaprotams, vispār vajag suni. Starp citu, kā to saprast, vai man vispār vajag suni? Jā. Jo uz mani šobrīd ģimene izdara spiedienu. Ka viņiem vajag, jā? Jā, viņiem vajag suni. Man viņi ir trīs un es esmu viena. Tie trīs bērni? Nē, vīrs. Ā, viņš arī. Bērni. Nu, tajā var ieklausīties, jā. Tas ir, protams, katram savs, vai vajag suni. Tas ir drīzāk jautājums ir, vai tas, ka laiks, gal galā laiks ir šobrīd ļoti vērtīgi, vai tas laiks un tā enerģija, ko tu viņā velti, vai tu esi tam gatavs to gribi darīt. Jo ir tiešām cilvēki, kas grib katru dienu iet ar suņam staigāt. Viņš ko grib, viņam tas liekas forši, un tad ir labi. Vai ir cilvēki, kuriem tā kā viņiem pasāst pēc klausies, tev trīs dienā būs tas suņai staigāt. Arī lietu, tad ojoju, ne. Tas nav priekš manis. Tad uz vien to nozīmē. Tas ir katram tā ir sava atbilde, vai citam atkal ir kaut kas, to nebūs vairs sterila tīra māja, un tas ir vairs nepieņemami, ja vai tev ir alerģija kaut galā, ja. No vēl visāds. Tāpēc tas ir katram savs, bet par to vispār vajag padomāt. Jā, priekš kam tas suns vispār ir vajadzīgs. Vai tā, un tā ir principā, jau ir nākamais punkts, ko es saku, ka suni nevis nav jāpēr, bet suni nedrīkst pirkt bērnam. Pirkt vai ņemt, nedrīkst bērnam. Tā tiešām arī ir, kad suni nevajag ņemt bērnam. Nekad vienmēr, tāpēc, ka bērns parasti, tad, tā, ka viņi sāk čīkstēt, viņiem ir 6-7 gadi. Tad, kad viņi beidzot, tas vecākas ir salaužuši, viņiem ir 14-15 gadi. Pēc 3 gadiem viņi pamatīs tevi, tu būši vecāks, un es studēt. Un suns paliks tev, nevis kopmītnes dzīvos. Ja tas ir viens. Otrs, kad, vēl aizvien paliek fakts, ka ar suni jāatstaigās. Suns ir īpaši jauns, suns ir jāmāca. Un man tiešām liekas, ka vidēji skolēns ar visiem treniņiem, mājas darbiem ir vairāk aizņemts nekā vidēji vecāks. Nu, laika ziņā. Līdz ar to, pa kuru laiku, lai viņš to dara, mēs stāstam, cik bērni ir piekasuši, ja, no vienas puses. No otras puses mēs gribam viņam uzgrūst vēl kaut ko. Nu, vai viņš pats sev grib uzgrūst. Vai bet, viņš nu, bērns, pats sev grib uzgrūst. Jā, bet nu, vienmēr bērns spēja izvēlēties. Ja, un tāpēc tā ir mani klasika. Man arī, ja tu lasi mēslu parakstīs, ka bērnam nevajag nākt uz suņa skolu. Ja tā ir vecāka atbildība, tad suns ir jāņem sev, jo visticamāk viņš tu paliks. Un trešais tas, ka nu, bērnam tas interesi mainās. Nu, cik daudz ir tādi, kas nezinu, 10 gadu vecumā ir kaut ko sāka nodarboties, un ar to nodarbojas visu dzīvi. Nu, tā kā nē, nu, viņi maina pulciņus, tas patīk, šitais patīk, un ja tev ir kaut kādi treniņi, ja tu tur nodarbojies 4 gadus ar, nezinu, vieglatlētiku, ja vienā brīdī tev tā piegrīzās, ka tu redzēji to vieglatlētiku negrib, nu, tu viņu pameti, pēc pusgada tu atkal vari atsākt, nekas slikts nebūs. Nu, ar suni, kurš to pusgadu darbosies, vecāki, nelaimīgie, tāpēc jā, nevajag ņemt bērnam. Uh-huh. Nu, lūk, jā, tad ja liekas, ka suni vajag, un tas nav bērns, kuram vajag. Bet pašam vajag, un, protams, ka, ja pats paņem tas bērns drīkst ar viņu darboties, ņemties, tas jau nu aizliegs, bet tomēr tas galvenā rūpa ir jātur pašam un jāmāk ar viņu tikt galā pašam. Tad nu, tālāk jau ir tā pats ņemšanas process. Es vēl patvērsmi tevi pierakstīju, par to mēs jau tad kā izrunājām. Vēl ir viena lieta, par ko vajag domāt atzīvišķi suns no ārzemēm, jo, lai suns pārbraukt pāri robežai, legāli viņam ir jāsasniedz 3 mēnešu vecuma preci, ka viņam jābūt trakumsērgs vakcīnai un vēl izietēt karantīnai. Tie ir aptuveni 3,5 mēneši, 3,5, jā, līdz pat 4 mēneši. Līdz ar to, ja tu suni dabūsi plus mīnus 3,5, 4 mēnešu vecumā, tas jau ir socializācijas perioda pašas beigas. Un ja audzētāji nav investējuši laiku viņa socializācijā, tad tev būs lielas problēmas, un tas diezgan bieži tā gadās. Un tā kā audzētāji sūta bildes, mēs redzam, cik viņi skaisti skrien pa pagalmu, kā viņi skaisti dzīvo skaistā mežā pie ezera. Tam sunim ir viss nodrošinās, nu to liekas. Un tā kā dabū suni, tu dabū nenormāli bailīgi suni, jo viņš pirmo reizi dzīvē autobusu ieraudzīja. Tā kā ir jābūt uzmanīgam, tad, ja es ņemu suni no ārzemēm, ir jānoskaidro, vai viņš tur tiks socializēts.
Jo, kas teica, socializāciju vēlāk veikt ir ļoti, ļoti, ļoti grūti. Pirms ņemt suni, vēl vajag izvēlēties šķirni. Jā. Starp citu, man vairāki cilvēki, kuri uzzināja, ka tu būsi šajā sarunā, teica, oh, tu esi redzējusi tos Lielpēteru video, kur viņš stāsta par šķirņu izvēli. Tas ir kaut kas, kas cilvēkiem patīk. Iesaku iegūglēt Ivars Lielpēters suņu šķirņu izvēle vai suņu šķirnes. Tajā video gan stāstīja šķirnes, kuras nevajag izvēlēties. Jā, bet viņi teica, ka tas ir ļoti vērtīgi. Es domāju, gan jā, tas ir arī pirmais punkts, jo nevienmēr ir viegli izvēlēties to vienu īsto, bet ir diezgan viegli sākt ar to, ka viņš atlasīt, ko tev taču nevajag. Un tā galvenā kļūda, ko cilvēki pieļauj, ir vai nu notic mītiem par suni, vai arī visbiežāk viņi paņem kaut kādu vienu īpašību no tās suņa. Ja? Tad, teiksim, tie paši basendži, kuri nerej. Ja? Tad viņi nerej, tiešām nerej vispār. Viņi, liekas, anatomis mēs pariet nevar. Un tad taču ir superīgi. Un tad nākamais tā pastais bildē, tad īsa spalva, vidēja auguma, aktīvs un tad varēšu skriet. Nu, super, dar, viss, es ja. Es ļoti, suns, kurš nerej, to es varētu patiešām jā. Apsvērt kā par savu Jā, bet neriet nav sinonīms, ka tas suns neizdveš skaņas. Viņi tā māk jodelēt, čīkstēt, pikstēt, piecerēt skatāk, un arī tas ir, ka viņi kliedz. Tas nav kluss suns. Ok, skaidrs, ja. Ja, tas ir viens. Otrs, kad viņa tas raksturs ir tik ļoti specifisks, es arī tajā video pieminēju, ka basendžijas, nu tas, ka nevajag, bet vajag ļoti domāt pirms jām basendžiju, ja. Ka man pēc tam basendžī saimnieki ir uzklūpa. Nevis par faktu, ka viņus nevajag ņemt, bet par to, ko es tur stāstīju par basendžiem, ka basendži ir tik ļoti specifiska šķirne pati par sevi, nu, kur ir ļoti grūti noraksturot. Viņi tādi ir suņi un ir basendžīs. Tāds nelabā nesliktais, savādāks ļoti. It kā, nu, viens puses pašpietiekams ļoti, un otrs puses ļoti tendāts. Un tāds, vienmēr cekot, bet nu, labi, ja šķirns ir viens šķirne, mēs katrs 300 neizrunāsim, bet tad ir iespējams suns kopumā. Un nevis jāmeklē, jāatlasa tās īpašības, kuras tev patīk, bet jāsāk tāpat kā ar vīru, ja tev ir jāiemīl tās lietas, kuras tev nepatīk. Tad vai es varēšu sadzīvot ar to, kas man viņā nepatīk? Jā. Tas ir, man liekas, tas ir līdzīgi tā kā tad, kad mēs izvēlamies partneri savā dzīvē, ja tajām partnerī ir kāda īpašība, pēc kuras es ļoti augstu, tad es vienkārši sāku pievērt acis uz to, kas man nepatīk, kas man nedara no sērijas. Nā, bet tas jau nav tik traki. Jā, tieši tā. Un tieši tā. Sākumā, pirmajā medus mēneša periodā, tas arī nebūs tik traki. Jā. Tur pirmie, es nezinu, cik tur 9 mēneši, varbūt 2 ar pusgadi, mm-hmm. bet tad, kad mums būs jau kopīgi bērni, es būšu pārgurusi, tad man tā besīs ārā viss. Tieši tā, lietas. Tieši tā. Un tas jau, ka mēs runājam, ja vīri var nomainīt, bet suni nevajag. Viņš tomēr, suns tomēr mīļš. Nu jā, vienmēr sakot, ir jāspēj tāds pilns spektrs suņu, un nākamais, kad internetā ļoti daudz, neapzināti es pieļauju, bet ir ļoti daudz apraksts par šķirnēm, kur ir, nu bez mazā man liekas, ka tas pats cilvēks, kurš Top Shop reklāmas taisa, raksta šķirnes aprakstus, nu tādus, lai pārdot, lai gan tur ne viņi pārdot kaut ko neko, vienkārši tāds populāri zinātiski raksti. Bet tādi... tas ir tāpēc, ka šis cilvēks ir ārkārtīgi samīlējies. Varbūt, bet tas ir nu, ļoti daudz tādi ir apraksts par suņiem, kur tiešām uzskatīt tāds labās īpašības vai arī nedaudz... pieklusinātas vai tādas nopļotas tas sliktās īpašības. Lai gan slikts tas ir ļoti individuāli. No aktīvas suns tas ir labi vai slikti. Jā, vienam atkarīgs kāds. Tieši tā, jā, tieši tā. Tāpēc, jā, nu, priekš tā cilvēka tās sliktās īpašības bieži vien. Un jā, ir tāds nopļotas, nav izcelts. Vot viņš ir aktīvs un punkts. Viņš būs aktīvs, ej skrien. Jā, bet nu ne, viņš ir aktīvs, bet ja viņš paskrien un viņam ar bērniem patiks skriet un daudzīties. Nu, kā mēs pa zemu novērtējam to aktivitātes. Jā. Tas ir, ko es saku, principā tāds vidēji, tāds aktīvs cilvēks, kuram vajag skriet. Jā, tas ir vidēji aktīvs suns. Savukārt, aktīvs suns, tie ir sportisti, dienests un darbs normāls. Tad, ja tu paņem aktīvu suni, tad suns tev būs galvenais hobijs un iespējams vienīgais hobijs. Nu, vēl kaut ko tu varbūt dzīvē varēsi. Ja un ir cilvēki, kas iet ar suni katru dienu uz mēžu, 2-3 stundas, tur viņam pavada laiku un viņam patīk, un tas ir forši. Un tad viņam vajadzēja tādu suni. Ja ir cilvēki, kurš par to iedomājas un viņam jau kājas sāp, ja? Nu, tad laikam nevajag. Tad, nu jā, tad mēģināt radīt, lasīt ļoti daudz informācijas par to šķirni un tie apraksti. Nu, viņi ir pieejami visās iespējamās valodās, visādi daudz un diktas, tad nevar tagad pateikt, kur meklēt, jo nu, par katru šķirni tur kaut kur savādāk būs. Tas ir viens un otrs, vajag runāt ar audzētājiem un audzētājiem.
vairākiem, lai pastāsta, kas un kā aizbraukt, parunāties. Jo atkal tieks ir labi audzētāji, viņi ir ļoti interesēti, ja tu paņem suni, lai viņš tev jūtas labi. Un ja viņam liksies, ka tev taču nevajag, tad viņš to arī pateiks. Un tāpēc, ja runāt ar audzētājiem, noteikti to suni vajag sajust, nevajag suni izvēlēties tikai pēc bildēm. Ja vajag aizbraukt pie audzētājiem, apčamdīt to suni, pabužināt, paspēlēties, pakomunicēt ar viņu. Ja mēs būtu tā, ka tu aizbrauc suns, bet nav tavs. Un kā var kucēns nebūt tavs? Es varētu visus kucēns. Pirmkārt, nevajag skatīties uz kucēnu, vajag pasīties uz mammu, uz tēti. Aizbraukt vienkārši. Tā, kad tu izvēlēsi suni, tas ir diezgan, principā diezgan tas garš process. Un no tā tev jau veidosies labāks tas tā izpratne. Un uzskaidrojot audzētājiem, kas kongresa lietas, kas tam ir vajadzīgas. Dienā aktivitātes, kā minimums, cik daudz ir, vai tu šķirnēm kopšana. Ja, un nevajag censties sevi pierunāt, kad temperamentu mēs kaut kādā ziņā varam ietekmēt ar apmācību. Ja, tad viņš ir aktīvs, viņš ir aktīvs. Ja viņš ir nenormāls mednieks, tad viņš ir nenormāls mednieks. Un priekš, kā mums ņem, teiksim, vat bīgls. Ja, brīnišķīgs suns, viņš, kad es ar tie video teicu, viņam tā galvenā problēma, viņš iztās tā, kā no multenes tiku izkāpis. Ja, un tik nevainīgs, bet viņš ir nopietnas dzinējs suns, ja viņš meža cūkas dzen. Ja, tad loģiski tur iekšā ir jābūt lielam raksturam, tad lielai personībai. Ja? Un ja mēs gribam paņemt bīglu un pataisīt viņu par mierīgu mājas suni, tad priekš kā mums tam suni vispār ņemt un laust viņam kādu raksturu? Tas jau būtības ir nepareizi. Tad tu nopērsi tikai bildi, tad vari izbāzeni nopirkt bīglu. Būs to bilde. Ja, tad, ja vien ir sakot, tur jāmēl tas suns kā tāds, kāds viņš ir, un tad ir apmācība ļoti viegla. Ko apmācībās attiecībā uz suņa uzvedību var mainīt un ko nevar mainīt? Viena lieta tu teici, ja suns ir aktīvs, to tu neizmainīsi. Jā. Aktīvs viņš paliks, viņš nepaliks mierīgāks, neiemācīs viņam mierīgi. Jā, tikai ir lielšība aktīvs, tas nozīmē, ka sunim vajag daudz enerģijas. Kur viņam ir daudz enerģijas, viņam vajag izlikt. Tas nenozīmē, ka viņš raus uz visām pusēm, pie pavadas, raus pie katras suņa. Ja tā ir atmācāma lieta. Viņš var, ja mēs sunim nodrošinām to, kas viņam ir vajadzīgs, tas viņas šķirnes tajā ietvarā. Tas ir aktivitātes, daudz mentālās slodas pietiekoši atbilstoši, cik viņam vajag. Tad ikdienā viņš būs absolūti normāls, adekvāts suns. Nu, tā reka, man ir Džeks Rasels, kurš nav visu laiku tā kā raķeta pakaļ, jā. Nic kā tas adekvāti izskatās. Tu viņu esi nokausējis, pirms tu šurpat nāc. Nu, pat es gribēju, bet nē, nepagavu. Un tikai tik, cik te pa brieži jau bišķi pastaigājām. Es vēlku mazas paralēles ar cilvēkiem. Un es vienkārši domāju, vai aktivitāte arī ir kaut kas tāds, kas, teiksim, izvēloties savu potenciālo partneri, būtu jāpieskat, un es netiku īsti gudra ar to, ka, ja es redzu, nu, tas ir ļoti aktīvs cilvēks, viņam vajag visur iet, visu kaut ko darīt, un tā, varbūt tās viņš paliks ar mani kopā par sēni, jo es esmu sēna, un tad nevis es kļūšu aktīvāk, bet viņš iesēņos, bet varbūt tomēr, ka nē, tad viņš paliks neapmierināts ar dzīvi, un kaut kādā brīdī viņam pieriepsies, un viņš atkal centīsies, viņš atkal atgriezīsies tajā savā aktivitātē. Nu, droši vien, ja tomēr izdevās to pirmos kultūras šokus abiem diviem pārvarēt, gan jau izlīdzināsies, kāds plus mīnus idejas. Bet sunim idejas. Tas tā neizlīdzināsies. Sunim nē. Suns paliks tā, kā viņam tā daba ir, ja? Jā. Laikam pārāk maz laiks viņam dzīvot ļauts. Laulībā 10 gados izlīdzinās suns pēc 10 gadiem jau ir vecs. Labi, tad aktivitāti izmainīt nevar. Ko vēl nevar izmainīt? Nu, tā kā nevar, tas laikam arī ir tas galvenais, bet tas tā aktivitāte arī ietver. Jo daudz ko. Tas ir tas, kas radīs lielākās problēmas. Un kas ir tas, kur, piemēram, tev cilvēki zvana, raksta, tie, kas ir paņēmuši patversmes suņus vai kas nav laicīgi audzinājuši savus suņus un, nu, saprot, nu, ir dimbā, ko var izmainīt? Izmainīt cilvēku attieksmi. Tas ir pats grūtākais suņa apmācībā, bet tas ir vienīgais, kas ir jāizmaina. Ir sava attieksme. Jā, jo tas, kas vienmēr, man arī ir klients, kas saka, kas man visa dzīve tam sunim jāpakārto. Tas suns tevi neizvēlējās. Viņš neteica, paņem mani. Tas ir tu paņēmi. Nu, tad tava atbildība. Kā teica muzejas princis, mēs esam atbildīgi to, kurs pieredinām. Tā kā, jā, nāksies pašam mainīties tur, tiemžēl nekādīgi. Nu, atkal cilvēku pasaulē, nu, ja nevar viens otram pielāgoties, tad šķirās. Nu, sunim mums, tomēr es ceru, ka cilvēki izvēlas lielāka daļa suņus atbildīgi, un ja tu paņēmi, nu, tu
neinvestēji pietiekoši daudz laika informācijas iegūšanā, nu, vai arī tev kāds ir tur maldinājis, kaimiņš nostāstījis, cik tas būs superīgi, vai arī bijis kaut kāda nepareiza pieredze, ja, teiksim, nezinu, pa dzīves satiekusi tikai nenormāli mierīgus Džekus Rasels, kas gadās, nu, piedzīvis nenormāli mierīgi, flegmātiski, ja un tikai tāds tu redzēji un likās, ka tavējs arī tāds būs, ja tavējs izrādās ir normāls Džeks Rasels, ja, nu, gadās ne tikai kaut vainas dēļ vai tas neapzināts kļūdas, tad tev, ja, būs jāmainās. Un tavā pieredzē, kas ir tas, tā kā tu daudz strādā cilvēkiem, kuriem ir ne tie vieglākie suņi, un es nerunāju par svaru, tad kas ir bijuši tie gadījumi, kur saimniekam ir bijis jāpielāgojas saviem suņiem? Ja tu varētu minēt pēc iespējas dažādākus vairākus gadījumus, tas ļoti palīdzētu ilustrēt to, lai ja cilvēks var rēķināties ar to, kā ir citam bijis jāmainās. Nu, zin, kā es vieglāk pateikt vienkārši, kā ir jābūt. Jābūt tā, ka tev ir kā minimums, tu velti pusotru stundu līdz pa divām, tiksim, tādu vidēji aktīvu sunu, ņemot kaut kādas ekstremas galējības. Pusotru divas stundas pastaigām, nu, mierīgam tādām pusotru stundu aktīvākam, tādām vidēji aktīvām divas stundas pastaigām. Pa vidu tev vēl viņš ir jāmācīja, suns ir tagad, suņi ir darba dzīvnieki, viņi ir radīti, lai viņi strādātu, viņam ir milzīgs mentāls resurs, viņi ir gatavi daudz domāt, viņam ir milzīgas smadzenes, kuras arī kaut kur ir jāvirza. Un to, protams, ka to visu vajag integrēt, un tajās pastaigās, tad, kad tu darbojies ar viņiem. Bet tad ir jāsaprot, ka pastaigas nevar būt visu laiku ar telefonu rokās. Jā, tev ir, tas ir jūsu kopīgās pastaigas, un... Un pastaiga nevar būt arī tikai mans skrējiens, ja, ka es skrienu, tad sunim man jāskrien līdzi ir. Protams, jā. Lai gan tur ir vēl nav tik sarežģīti, jo tīpaši, ja suni samāt, ja suns var skriet bez pavadas, tad, nu, pa lielam tas mūsu skrienis, mēs par suņu diezgan velkamies ar visu to, ka mēs skrienām. Ja suņa, ja tas vidējais pārvietošanās temps ir diezgan liels, un viņš var pagūt arī paošņāties. Nu, ja tas nav kaut šicu, ja tad, bet jā, tad, tur vēl varētu pielāgot, atrast vienkārši izvēlēt tas pareizāko šķirni. Tas nebūtu tas saržies. Jā, bet tas jābūt kopīgam pastaigam, jābūt kopīgam laikam. Vienas, kaut ir jāgrib vispār ar suni pavadīt laiku, ir jāgrib viņu darboties tāpatās, kā ar sievu ir jāgrib kopā pavadīt. Tikko atbildēju uz ļoti svarīgu jautājumu, man suns nav piemērots, tāpēc, ka es negribu ar viņu pavadīt laiku katru dienu, tā kā tas ir vajadzīgs tam sunim. Es ar suni gribu pavadīt laiku tad, kad man vajag, lai viņš mani, nezinu, nomierina, es viņu varu sabužināt, līdz ar to es neesmu piemērota kā suņa saimniece. Jā, droši vien, tad vislabāk, ja gribas kļūt dzīvnieku, var paņemt akvāriju un aizbraukt patvērsim reizi nedēļā un pavadīt ar viņiem laiku. Ar akvāriju pavadīt patmersē laiku? Nē, akvāriju paņemt, lai būtu dzīvnieks mājās. Un uz patvērsim suņu patvērsim aizbraukt reizi nedēļā, tad gribas pavadīt ar viņu laiku. Un tas ir ļoti svarīgi, vienkārši braukt uz patvērsim, aicināt suņus, viņiem tas ir svarīgi, komentēt sevišķiem cilvēkiem, tas tā. Nu, no vienas puses ir ironija, protams, pateicu, bet no otras puses tas arī ir ļoti labs variants. Ja gribas darboties suņam vai ir cilvēku, vienkārši dzīvesveids neļauj paņemt suņus, tur ceļot daudz vai strādā daudz, no aizbrauc, ja tev gribas to suni sajust, braukt uz patvērsim. Cik tev ir iespējas? Es te pie sevis apsvēru vēl domu, ka, nu, ja jau mans vīrs grib to suni, tad lai viņš darbojās ar to suni, bet tad es dabūšu sadzīvot ar tām sekām. Pirmām kārtām manam vīram 2 stundas dienā būs aizņemtas ar suņa skološanu. Es pat nedabūnu 2 stundas dienā no savu vīru, tā kā mums arī ir 2 bērni un ļoti, nu, tāds noslogots dzīves grafiks. Un otrām kārtām es neesmu pārliecināta, ka tas, zinot savu vīru, kāds viņš ir attieksmē ar bērniem un ar dzīvniekiem, ka man derēs tas, kāds suns tur būs izaudzināts. Liekas, es tagad tā turpināšu beigt stāstīt, man zvanīs tos vīrs un teiks, ko tu izdarīji? Ne, viņš labi zina, kāds es esmu pošķis. Bet jā, par pielāgošanos, ap citas diezgan bieži mēs būtu, ka tur īpaši parasti vīrs grib un sieva negrib. Tieši tā, par dzimumiem, ļoti, tieši tā, jā, ka tieši vīrieši grib. Jā, bet man viena klienta pateica ļoti precīzi vispār par suņiem. Viņa teica, ka suņus izvēlās vīri un bērni un trenē sievas. Tā ir man 95% klienta ir sievietes. Tas gan ir interesanti. Jā, izvēlās, jā tas ir diezgan tū patiesībai, ka tas tā arī ir. Laikam sieviešu atbildības līmenis tomēr ir augstāks kā mūsējies. Es gribu vēl saprast par to, kā suns izvēlās sev saimnieku, nu, ja viņš ienāk ģimenē, ka viens tad būs tas galvenais, vai tu vari kaut ko šajā sakarā nokomentēt? Es domāju, tas ir kaut kādā ziņā arī līdzīgi ar bērniem. Ir tomēr kādu, ko vairāk klausa, vairāk tā kā respektē, bet
Tas nav tā, ka suns izvēlas. Suns vienkārši skatās, un kā tā pasaule notiekās. Un, ja ir kāds, kas vairāk velta laiku viņam, ir kāds, kas vairāk dod tieši to, ko vajag. Jo dažreiz man ir tā, ka mums jūs tā, bet es tā kā ar viņu staigā, un es viņu bužīju no virs, tur tikai šo tu bišķī tur paspēlējās. Bet tā spēlēšanās tas ir kaut kas nenormāli svarīgs sunim. Ja viņš ir spēlējis, protams, viņš ar viņu vairāk pavadīs laiku, un līdz ar to vairāk ieklausīsies. Tu man tikko atbildēji jautājumu par maniem bērniem, kāpēc viņiem mans vīrs patīk vairāk nekā es, jo es taču viņus tur baroju, es tur palīdzu nokļūt ceļojumos, visu kaut ko, bet vīrs ir topā un viņš ir tas, kurš ar viņiem spēlējās. Paldies! Jā. Mans mērķis bija te šajā sarunā mācīties no suņiem par cilvēkiem. Jā, spēlēšanās arī ar bērniem ir šausmīgi svarīga, tur, gan es diemžēl grēkoju, bet jā, ar suņiem ir ļoti daudz jākarūt. Bet par tām pastaigām, par tām diviem stundām, varētu likties šausmīgi daudz, un tas ir daudz, un tas ir krietni vairāk nekā es varētu atļauties ar sunu staigāt, es nestaigāju divas stundas, bet lai es varētu atļauties nestaigāt, es savu suni integrēju savā dzīvē, un suns daudz, kur ir līdz visu laiku, tiksim, tagad šeit ir, darbā man viņš ir līdzi. Bet lai es varētu savu sunu ņemt līdzi, viņam man sākumā bija jāinvestēties gan daudz laika, lai es viņu mācītu. Ar cik lielu laiku ir jārēķinās suņa apmācībai? Nu, piemēram, tev savam Džekam Raselam, kā tu domā, cik tev vajadzēja laiku? Mācīt sunu var cik daudz gribi, bet ar mācīšanu neapsteigs viņu vecumu. Suns stabils, līdz ar to arī stabili klausīgs un tāds paredzamāks, varbūt neātrāk, kamēr viņš pieaug. Ja maziem suņiem gads pusotrs, lieliem, milzīgiem, tur pat līdz 3 gadi. Līdz tam viņš ir sākumā kucēs, tad viņš ir tīnis ar visām izrietošajām pubertātes problēmām. Kas tās ir? Tas paskas cilvēkam. Nu, kas tas? Garstāvokļi. No pretīta nerunā? Jā, tieši tā. Garstāvokļu svārstības, dzirdes trūkumu uznāk. Kaut ir robežu pārbaudīšana, bet robežu pārbaudīšana nevis ar domu, ka viņam vajag tagad pārbaudīt tavas robežas, ko tu man izdarīsi, bet viņam vienkārši vajag jaunas lietas dzīvē pārbaudīt. Pretējais dzimums sāk interesēt īpaši puišiem ļoti, tas līdz ar to viņi vairāk meklē kuces un līdz ar to viņi, nu, tajā brīdī, ka viņi kaut kur savoži, viņam tiešām tāds klaps uznāk mammu, pagaidies, tu jās te pa vīrieti pārtopa. Un tas milzīgais uzbudinājums, jā, arī tāds nestabilais. Tad tā ir mierīgs, tad pēkšņi kaut kas vairāk uzbudināt, uzvilties vairāk, tāds kolērisks paliek. Un tā kā jā, diezgan līdzīgi kā ar cilvēkiem, tikai bez runāšanas. Suns nevar pretī pateikt, tu man tad nestāsti. Viņš vienkārši parāda, kad man neinteresē, ko tu saka un aiziet. Viņš tā arī dara tajā pubertātes vecumā. Viņš tā var darīt, viņš kaut ko var izdarīt tajā vecuma posmā. Viss tādā būtu, bet tas ir viss tāds, nu, viņveidīgs. Tā ir kaut kāda miera periodi. Un līdz ar to arī ar apmācību, tu, protams, var kaut ko normalizēt, jo tas un vispār nemāc, un tad pubertātē, lai Dievs tev stāv klāt. Bet ja tu viņu māc, nu, kaut kā tu vari to izkontrolēt, plus vēl, ja tu māci suni un tu mācies par suni, tad tu zini, ka tāds periods ir. Un līdz ar to tur to reiķinies, tas to nav pārsteigums, un tad arī to vieglāk pārdzīvot. Un ar cik ļoti izpaužās, un tas arī ļoti atkarīgs no katras suņa kaut kādas personības. Kā tev šķiet, cik tu laiku investēji savā Rasela? Man parīdzinot tā, tad, kad es ar suni kaut kur eju, es esmu kaut kā darbojos ar viņu, nav tāda brīdis, ka suns nemācās. Viņš mācās visu laiku, ir tik atšķība, vai es viņam mācu to, ko es gribu, lai viņš dar, vai viņš mācās pats. Un tā, kā viņam sanāk, jā. Dažreiz ir tā, ka viņš mācās pats, bet man dar. Un es tā novēroju tikai. Nu, piemēram, kas tās ir? Piemēram, šeit viņš atnāca, viņš normāli uzvedās izošņāja, nesāka vadus grauši. Un, teiksim, nu, vat puķis stāv. Nu, kā viņš vienāk, teiksim, ārā, viņš tur grauž kaut kādas kociņas, ir normāli. Nu, šitien, kā kociņš stāv, kāpēc viņš nedrīkstētu, jā. Un, ja viņš sāka grauz, man vajadzētu viņam aizrādīt. Viņam pateikt, draugs, tā nedari. Jā, nu, viņš to nesāka darīt. Tāpēc es viņam ļāvu darboties pašam, integrējos. Nu, tā integrēties, izošņāties, viss bija kārtībā. Teiksim, mazā kucēnu viņš noteikti mēģinātu viņam tur iebāst degunniekšā, nogāst to visu, un tad es viņam mācīju stāstīt, kā viņam pareizi jārīkoja šādās situācijās. Man būtu kabatā vienmēr kārumi, kucēniem vienmēr līdzi kārumi, un līdz ar to stāstu, vai teiksim, aiziem kafenīcā ēst, viss sēd, es sēžu zem galdu un beru kārumus. Viņam, lai viņš gulētu, mums ir jāmācīt, ot, kafenīcā tev ir jāguļ. Jā, viņš klausīja, viņš aizgāja gulēt. Jā. Klausīgs tāds. Bet, Klau, vēl jau ir tāda lieta, kā arī tad, kad suns ir vecs, ar ko tad ir jārēķinās? Sākot ar to, ka viņam vienkārši ir mazāk spēka, beidzot ar visu sādām vecumu slimībām, nesaturēšanām, audzējumu, nu, tāpat esmu ar cilvēku, tādā ziņā, jeb ar ko, kad organismas pamazām atsakās. Nu, labā ziņa ir tā, ka salīdzinot ar cilvēku, suns ļoti ātri izaug,
to proporcionāli pret savu vecumu un ļoti ātri noveco. Viņš salīdzinoši ilgi ir savā briedumus, tas spēka gados. Tad tas periods, ko viņš būs kucēns un tas periods, ko viņš būs vecs suns, viņi ir īsi. Salīdzinoši, jā, īsi ir, bet suņi, jā. Līdz ar to bieži mēs būtu tā, ka tu likās vēl pirms mēneša vai gada vēl bija tāds jauns skraidījums pēkšņi, tā tu pat redzi, kā viņš pamazām izdziest. Bet jā, tur ir visādas problēmas, var būt, bet vairāk ar veselību saistītas, tad vecuma marazmas suņiem nav baigi novērots. Bet tas, kas vēl kurlums, ļoti bieži suņiem kurlums, tiksim mana vecā 14-gadīgā kotis šobrīd pilnīgi kurla, tas arī mēdz būt. Mm-hmm. Arī aklums mēdz, nu tāpat tās kā cilvēki. Un tu iepriekš teici, ka cilvēkiem ir kaut kādas nepareizes, nezinu, pieņēmumi vai nepareizes metodes, pēc kā viņi izvēlās suņus. Varbūt tās tur ir kaut kas, ko mēs vēl esam izlaiduši, kas ir jāsaprot. Nē, tieši par to, kā izvēlēties, mēs palielam izrunājām. Tad svarīgākais ir izvēlēties racionāli bez emocijām. Un vēl viena ir svarīga lieta, kas man liekas, ka ļoti daudz ir man kolēģi sakas, un nevajag izvēlēties pēc izskata, nu, ka jās tās raksturs, un tur ir ļoti daudz patiesības, jo tiešām tu dzīvosi ar raksturu. Bet man liekas, ka tā īstā patiesība, ka tiešām nevajag izvēlēties kā tevs un izstās kopumā, jo tad, kad dosies pastaigāt 90% gadījumu, viņi redzēs no dibēna, tā kā jāizvēlās un pēc dibēna, tikai pārējais un svarīgi. Bet ja pilnīgi nopietni, tad man liekas, ka tas ir, net kad uz šito te arī uzķerās, mēs cilvēki tomēr izvēlamies visu ar acīm. Jā. Nu, gribam mēs to vai ne, mēs varam pieiet, cik racionāli gribam mašīnas izvēlēšanai. Nu, ja viņš ir sarkans Ferrari, viņš būs pats labākais. Tas nekas, ka man jābrauc mežos sēnēs, ja? Tāpēc tu darīši ar Ferrari. Jā, nu, tagad tas ar, protams, Nu, drīkst izvēlēties izskatu, bet tad, kad tu starp visiem, kurš tev vizuāli patīk, tu esi, nu, ir vairāk šķirnis, kas tā patīk, un tad mēģini saprast, kas no tā derēs pēc rakstura. Un ja neviens no viņiem nederēs pēc rakstura, tad meklē vēl. Nu, ir pār pa 300 šķirnēm, ir no kā izvēlēties. Kaut ko atradīsi, jā, vai arī varbūt tās tavas iedomas nav gluži tās īstās, jā. Jo nu, ir cilvēki, kas vienkārši domā, nu, man būtu līdzīgi kā akvārijas. Nu, man ir, vat re, kur viņš ir, es uz viņu tā, ka gribu tā paskatos, šeit tad es viņu pabaroju, nu, man taču viņš ir jātīri, tā, kas vēl tu laiku arī tam, bet, nu, palējām tas dara, kad es gribu, jā. Nu, vat ar suni nav, kad es gribu, ir jādara tad, kad es to, tad, kad tas ir vajadzīgs, un tas ir diezgan bieži. Un vēl ko es gribēju piebilst par suņu izvēli, kas ir jāsaprot, un dažreiz arī tur daudziem, kas tagad klausās, liekas, nu, kas tas ir tikai suns, kāda laika es tur vēl tieši esmu. Suns nav pirmās nepieciešamības lieta, pilnīgi noteikti. Tā ir ekstra. Un līdz ekstras ar to... Ekstras maksā. Maksā. Es domāju, ne tikai naudā, bet arī tavā laikā. Un tā. Laikā, jā, tas ir viens, bet es pat gribēju teikt, ko tad arī naudā. Arī naudā, vienkārši suns maksā dārgi, par to mēs vēl varam parunāt, jā. Varbūt, bet otrs ir, ka veterināri izdevumi būs diezgan dārgi, jo tas, ka mums stāsta, ka valsts medicīnā nedod vispār neko, nu, tu var diskutēt labai slikti, bet aizbūtiet dzīvnieku pie vetārs, un jūs saprotiet, cik medicīna maksā reāli, tur, ka jūs tiešām visu maksājiet paši, ja tu bankrotē tur ātri, ja apmācība maksā, barība maksā, nu, viss maksā, un līdz ar to arī par to ir jāpadomā, vai finansiāls visi pats. Nu, tāds cilvēks, kurš ir diezgan liels budžetētājs, viņš grib suni, viņam viss patīk, bet, nu, vēl iztrūkst tā pēdējā informācija, nu, cik tad rēķināties ar to suni, tad es saprotu, būs kaut kādas gradācijas, mazais suns, lielāks suns vai kā. Pēc svara suņas, domāju, kilograms suņa, cik maksā kilograms suņa. Ne, nevis šķirne pati, bet cik maksā suņa uzturēšana. Jā, tur gan ir no izmēra. Nu, pa lielam, jebkurš vidējs latvietis, protams, suņi var atļauties. Nav tik traģiski, var atļauties. Nu, tie ir kaut kādi 50 līdz 100 eiro mēnesī. Jā, par ēšanu. Nu, vetrina izdomi, ja tev ir veselīgs suns, tad... Tik reizi gadā atbraukt kādu vakcīnu uztaisīt, bet ir jāptur galvā, kad var gadīties kaut kas un tur kā aizsalaust. Un tad ir pēkšņi kaut kādi lieli izdevumi. Un kas mani, teiksim, biedē tā, man nav problēmas veikt nekādas izmaksas, bet ja kaut kas maksam teikt, bet tur atkal ir apdrošināšanas, par ko ir padomāt, pastīties. Es neesmu pētījis, man apbeidināja tas piedāvājums, kas bija pirms 10 gadiem, es tikai apvainojies. Bet ir cilvēki lietā. 10 gadus jau kā apvainojies. 10 gadus, jā, es apvainojies, iespējams, kaut kas ir mainījies. Bet, jā, es tos jāapvainojies atkārtīgi. Kucēnām, protams, visādas mantas, gultiņas, vēl kaut kas, un viņš kaut ko sagraud. Kleitiņas, sapurītas. Jā, kas tik tur nav, un tur arī no vienas puses ir nu, tas, kas ir vajadzīgs, un tur arī nu, būs kaut kādi nu, gultiņas, pavadiņas, vēl kaut kas, mantas, nu, kaut kādas 150 eiro. Nu, tev pietiks pilnīgi noteikti.
Vai nokomplektētu dzīvi sunim mājās. Vienai reizei, tā kā pa dzīvi 150 eiro, es tur savākšu visu gaļu. Nu, izņemot, ja es varēšu, gribēšu broļiku slikt kaut kur siksniņā. Nu, protams, jā, tas ir viss pavisam ekstrs. Bet, nu tā, un ja tev nav māja jāpiekārtē, dažreiz, tiksim, tāda studija tipa mājas, kur ir virtuvē, viss miskats plaks, un televizors ar vadiem visiem, tad vajag tā tur viņus paslēpt, un tad tur vajag kaut ko piebūvēt. Jā, bet tā, pa 150 eiro, tu visu nopirksi, kas ir vajadzīgs. Un tāpēc tas ir tāda vienreizēta investīcija, un pēc tam ik pa laikam kaut ko pamaini vai izremontē dzīvokli, kurš to ir sagrauts. Tas jau nav nekas traks. Nebēc vajag dzīvokļa apdrošināšana, nevis suņa. Tev ir suns, tikko sapratu. Tad tie 50-100 eiro atkarībā no suņa izmēra. Mazas suņa, protams, jāiešana ziņā, jā, gan viņi ir lētāki. Nu, labi, Ivar, tad kā būs tagad par to suņu dresūru, par to suņu audzināšanu? Kas ir tāds, ko tu domā? Jo es neprasīšu, lai tu mums māci tagad suņus audzināt. Tas ir kaut kas, kur es pieņemu, ir gana daudz triku, vismaz no daudzām lietām, ko es esmu lasījis. Bet viena lieta, es tev vispirms pajautāšu. Kas ir tās lietas, ko suņu saimniekiem neienāk prātā sunim iemācīt, bet kas tavuprāt ir svarīga lieta, kas lai cilvēkam ar sunu ir laba sadzīve, vai lai suns ir varbūt tur drošībā, ko sunim ir jāzina? Nu, redzies, klausīgs suns, ja tās klausīgs suns, tā ir summa, tur tie saskaitāmi par lielām ir, ja izslēgtu socializāciju, tas ir svarīgi, ja, bet mēs izstāstību tagad izslēdzam to, tad vienkārši klausīgs suns, viņš veidojas un divām lietām. 5 līdz 10% ir apmācība, un 90 līdz 95% ir vienkārši suni nodarbināt viņu. Pēlēm nodarbināt kriet svarīgāk apmācīt. Ja tu sunies ir pietiekoši nodarbinājis, viņš ir izskrējies, viņš ir mentāli noguris, un tur nebūt ir jāmāca, var meklēt kārmus, mācīt, slēpt kociņus viņam. Tad pa lielam tev jau ir gandrīz mierīgs klausīgs suns, tev viņš nereaģēs tik ļoti daudz uz impulsiem visādiem. Ja tur viņi daudz spēlēsies, tad suns sapratīs, ka ar tevi ir farši. Teiksim, tev liekas nenormāli daudz obi neesmu mācījis. Nu, es esmu viņu pamācījis, bet nav tā, ka es tur katru dienu, divas stundas dienā tagad vērām grāmatas vaļā un lasījām, mācījāmies svešu lodu. Es viņu tā bišķīt pamācīju, bet tas galvenais, ka es panāku, viņš ir normāls, adekvāts, ir tieši ar to, ka viņam ir pietiekoši interesanta dzīve, viņš ir iztaigājies, viņam ir mentālas slodzes bijušas, viņam visādas interaktīvas mantas stājas, kur viņam paslēp, nu, tais pat piedāvāja, kur viņam paslēp kaut kāds kārums, tur jādomā, kā viņa dabūt ārā. Kā rezultāt, viņš man ir vienkārši mierīgs, viņš man ir tāds atslābis, viņš daudz guļ, viņš, un ja viņš nav uzvilcies, ja problēmas, ja suņam veidojas, tā, ka viņi uzvalkās nenormāli, viņi uzvalkās, tad viņam viss uzbudinājums gāžas ārā pa ausīm, un tad viņi ir tādi, kas raujās uz visām pusēm vai vēl nenormāli pavadas. Tad, kad viņi ir mierīgi, tad jau pa lielām tā apmācība beigi nav vajadzīga. Tā kā es tikko pazaudēju visus klientus, kas varbūt gribēja tikko nākt, jāpēc, bet... Nē, es domāju, ka tev būs daudz klientu, kas nāks pie tevis, jo man liekas, ka tieši šajā sarunā, nu vismaz es personīgi ieraudzīju par to, cik ļoti liela atbildība ir suņa būšana. Es pirms tam uzskatīju to, ka suns ir ļoti liels apgrūtinājums, bet tagad ieraudzīju, ka tā atbildība ir vēl krietni lielāka, nekā es domāju. Jā, bet tas ir tāds pretarguments uzreiz, ka ir liela atbildība, bet arī atceries, ka tas ir liela atdeve no suņa. Jā, kad es saņemu daudz suņa, no suņa, apakaļ, tieši jā, jā. Tā, to es pilnībā saprotu jā. Vienkārši, nu, jā. Tad tu pieminēji, ka suns ir jānodarbina, un man līdz šim suņa nodarbināšana vienmēr asociējās iet ar viņu staigāt, un daudz staigāt, un tā ir vienīgā daļa, kuru es spēju paveikt. Bet tad tu pateici, viņam tur vēl kaut kas mentāli viņš jānodarbina, un tā, ko tas nozīmē? Kas tas tāds? Tad tas ir arī, man liekas, viens no mītiem, kurš ir radies, es pat nezinu, kuriens kritās, es teicu, nu, suni vajag aizvest izskrieties. Uh-huh, jā, man liekas, jā. Ka tas būs izskrieties. Man uzreiz jautājums, uz kuriem viņam tā jāsteidzās, ka viņam tā jāskriet. Bet parādīt man kaut vienu dzīvnieku uz planētas, kura normāls vidējais pārvietošanās temps ir skriet. Neviens neskrien. Visi iet. Arī sunim viņam vajag iet, viņam nevajag skriet. Viņam vajag, viņam patīk paskraidīt. Tāpēc, ka cilvēkam patīk paskraidīt, ja, bet ne jau visu laiku skriet. Pastaigas, principā, galvenais ir izošņāties. Tas ir vedīgs, un tā jau ir diezgan liela mentāla slodze. Nu, ne slodze, bet tas ir interesanti. Viņš aizēja pie kaut koka, tur izlasa visu to Twitter lentu, ko viņam ir atstājuši viņa draugi, to viņš pats savējot tur tvītu atstāja, un ir tālāk, un tur ļoti daudz informācijas notiekās. Tā kā pirmais viņam vajag izošņāties, izteikāties, un otrs, jā, viņam atceries, tad visi suņi pašā sākumā, pat ja pa vidu viņu evolūcijā viņi tika izmantoti karalim, lai blakus stāja sēdētu, pats sākums tomēr ir darba suņi. Viņi
visi tika radīti, lai viņi strādātu. Un līdz ar to viņiem ir tas resurss, tas mentālais viņiem ir, jo tas darbs nav bijis tikai spēka darbs, viņam nav bijis tikai jāvelk vai jārūc, ja viņam ir jādarīja secinājumi tur, teiksim, tiem pašiem ganu suņiem, tā ka viņam tur nenormāli daudz tās aitas, viņi tur spēja viņus saskaitīt, un es nesaprotu priekšā, kā viņi to dabūja gatavu, bet viņi zina, ka viena aita pietrūks, ja ir kaut kur meklēt. Tiešām, ja? Nu, tā runā, es nekad neesmu redzējis, kā tas praktiski tur, kur ir 10 000 aitas, bet un tā runā. Un saklausīt, tad uz kurien viņi ir jādzen, ja tur jau klausās to ganu, kurš nav elektriskais, ja? Ja ganu klausās pēc tam komandām, ja, vai teiksim, tie paši sargsūņi, ja, tad sākotnēji tā, ka nāca vilku bari, viņam pretī stāvēja suņa bars, ja, kur arī savstarpēji ļoti koordinē, lai viņi varētu aizstāvēt, tā ir, nu, kā tāds divas frontes līnijas, kas sastāja satopās. Pats, cik kruta. Jā, tur ir šausmīgi, viss interesanti, un tāpēc ir jābūt lielam smadzenēm, un līdz ar to, ja tev ir lielas smadzenes, viņas ir kaut kur jāliek. Un tāpēc sunim vajag mentālas slodas. Un, bet, nu jā, tas slodas, viņi tev nevajag piedāvāt citu vilku baru, kam brukt virsū vai 10 000 ganāpulku. Tev vienkārši ir jāpiedāvā kaut kāds darbs. Nu, jā, piemēram, nu kā tu nodarbiņi savu raselu? Nu, elementāri vakardien, ko mēs darījām, es vienkārši kolas pudelē sametu kārums iekšā. Kolas pudelē sametu kārums. Jā, viņš tur tagad ripinā, mēģināja dabūt ārā. Ir pilns zava veiklas ar interaktīvām mantām, kur tieši tāpēc princips ir kaut kur paslēp kārumu un slim jāizdomā, kā viņu dabūt ārā. Kur tu vēl tos kārums bāzi? Da, jebkur, kur tikai nav tenis bumbiņa ļoti populāra šobrīd Instagramā. Ja? Sagriez tenis bumbiņu, liec iekšā kārums un neko darboties. Un cik ilgi viņš tā var ņemties? Atkarībā no suņa sižoka spēka. Viens izplucinās un norīsas pēc tenis bumbiņa un tad rūt kārums. Bet to kolas pudeli? Arī ļoti individuāli, bet tas viss ir, tā kā sunim piedāvā sākumā viņam sākumā ir interesanti, pēc tam viņš vienkārši jau mehāniski atstrādā, viņam vairs nav jādomā, viņš zina, kas ir jādara, lai dabūtu to kārumu ārā, un tad tev jāizdomā kaut kas jauns. Tātad tu tavs mentālais resurs arī ir noslogots, jo tev visu laiku ir kaut kas jāizdomā. Jā, mans radošais, jā, tieši tā. Līdz ar to, jā, šādas, un tās lietas, kas man, protams, ir jāpasēž, jāpadomā dažreiz, lai gan, nu, grūti man nu jau pateikt, ko no tām lietām es pat esmu izgudrojis, jo, nu, protams, es ļoti daudz vienkārši iedvesmojos skatoties to pašu Instagramu, tur kaut ko pašpikojot un tā, un līdz ar to nav, nu, es tik sarežģīti kaut ko izgudrot. Vienkārši Instagram pašķirst ar pareiziem atslēgas vārdiem. Un, kas jāraksta par atslēgas vārdiem? Kas un nodarbināt intelektuālas slodas un suņu treniņi, tas ir ļoti daudz tur ir. Tas ir vienkārši tāda pasaule, kur cilvēki vienkārši parastais varbūt nav saskāris, vai teiksim tu, bet līdz ko ir kaut plus mīnus kaut kāds atslēgs var tev uzreiz tur Pinterest, nenormāli daudz tāds mandas ir, vēl tur ir tiem, kam patīk pašiem ar rokām tur darboties, tur. Tāpēc vienojāks suni, lai varētu. Jā, šito neteikšu vīram, jo tad viņam vēl vairāk vajadzēs suni, jo viņam būs kam taisīt mantas. Nu, tu pateiksi, ka to, kas tā pateik, jā? Tā nes jums tās attiecības. Izvēl tikai to, kas saka. Nē, viņam nav pretargumentu ceļošanai. Mēs nevaram atļauties dēļ ceļošanas ņemt suni. Kāpēc ļoti muķīgs arguments? Tur gan es varētu tagad oponēt, kāpēc ar suni nevar ceļot. Kāpēc ar suni nevar ceļot? Nu, ja, piemēram, tie ir lielie lidojumi. Kā notiek lielajiem, nu, tādiem vidēji izmēru suņiem, kas nav tā rasa? Nu, divi varianti, vai nu bagāžas notlīmā salonā, atkarībā no tā maka vieža. Jā, bet vai tas nav suņiem liels stress? Jo es esmu dzirdējis no suņu saimniekiem ļoti lielas sūdzības par šiem te lidojumiem, cik tam sunim tas ir grūti. Es runāju par lidojumiem, nevis par auto pārbraucieniem. Jā, saprotu. Tas ir atkal, ja tu esi 5 gadus ar suni sēdējis mājās, neko neizdarījis un pēkšņi izdomā, ka tagad katru dienu ceļos ar viņu, tu, protams, būs milzīgs stress sunim. Viņš var arī atmest kājas. Jā, palielam. Nu, no tā milzīgā pārdzīvojuma, tur tomēr atmosfēras spiediena mainās un tās ar sajūtas ir ļoti jocīgas. Viņš jau nezinu, viņš lido, viņš tur konteinerā. Bet, ja suni pieradina, es kaut zinu, diezgan daudz, kas ceļo nekādā. Kā tad to darīt? Kā pieradināt suni savam dzīvēm? Pirmkārt, tu vajag pieradināt pie būra, vai tā būrs, kur viņš dzīvos. Viņa jau tur, nav tā, ka viņš tur viss iemet lidmašīnā tur ņemās, ja viņa katrs ir savā būrī. Un ies ir bagāžas nodalījums un pieradināt pie tā būra, lai viņa tā būra uztver kā tādu savu māju, savu vietu, viņu drošo vietu, mīksto sedziņu ar savu bļodiņu, ar savu intelektuālo mantu, ko viņš tur var darboties. Un tas ir pirmais, un viņa no mazotnes sākt pamazām mazos gabaliņus lidot. Tikai pamest kas tikai sā. bet, nu jā, lai tev ar lidostām staigāt, lai tev pie tā trokšņa pierot, bet tas noteikti, nu, daudz, kas ceļo ar suņiem. Nu, varbūt, ja tu katru dienu lidotu Amerika tur papakaļ, tas būtu grūti suniem, bet, nu,
Cik tad ir tāds vidējais tos lidojums? Nu? Man ļoti patīk tās lietas, ko tu izstāstīji. Ka es tiešām redzu, ka to suņu diskomforts nav saistīts ar to, ka pats lidojums ir diskomforts, bet ar to, ka to diskomfortu ir sagādājis saimnieks, kurš nav laicīgi trenējis tos un ieradinājis. Jā. Nu, pat laicīgi ir, redzi, ja tev suns ir tāds ļoti labi socializēts, tad arī var pēc tam ļoti daudz ko iemācīt. Nu, ja suns man vienkārši zina, ka pasaule ir ļoti dažāda, viss kaut kas negat pie šādiem trokšņiem pieredināt. Nu, tad tur pieredināt pie viena būra, jo pa lielam suns, ja viņš ir būrī, viņam ir tik, cik ir troksnis, nedaudz, pat nezinu, cik tās bagāžas nodalījums ir liels tas troksnis. Tas būtu vispār labs jautājums, es arī nezinu. Bet ir bagāžas nodalījums, cik liels, vai viņš ir tiksim, lielāks kā salā. Ne? Jo, tiksim, ir, zinu, ka klējo mīts, ka tu suņi mēdz atsalt, ja, ja tur gaisa ir augsts, bet nē, suņi ir tajā bagāžas nodalījumā, kurš tiek apsildīts. Un tur, kur netiek apsildīts, tur suņi divnieks neņem. Bet jā, tas ir, sakam, tas vidējs lidojums, nu, tas ir nelido kāda dienas Amerika un Austrālija, tas ir no izņēmuma parasti 3-4 stundas lidojums, sunim tas ir knapi diendus. Jā, Ivar, kas ir vēl tās lietas, kas tāpat tās, kā man nebija no suņu saimniekiem, es nebiju dzirdējis par to, kā suni var pieradināt šādiem te lidojumiem, kas ir vēl tās lietas, ko cilvēki parasti nezina, uz ko suni var pieradināt, un tāpēc viņi to nav pieradinājuši, un tāpēc viņi paši cieš, un cieš arī viņu līdz cilvēki. Es domāju, kad cilvēki bieži vien pieņem normu, ka suns viņus neklausa, kad suņi rausta viņus, un vienkārši neklausa, viņi liekas, nu tas ir not man debils suns. Tas ir, tā ir visbiežākā kļūda. Tā kaut kāds detaļs uz šiem parādās, bet tas ir pirmais. Suni, tad ja tas, ja tev suns neklausa, tas nav norma, tur var kaut ko darīt bieži vien, ne, nes bieži, bet nu, ir situācijas, kad kaut ko darīt, tas ir ļoti daudz, jāiegūt laiks, var, tiksim, lielas problēmas kaut kādas, vai kaut kāds, nu, riktīgi noležot sākumā, vai nav investēts ar sākumā laiks, ja, bet ļoti, ļoti daudz, ko tomēr var labot. Es nebūšu starp tiem kolēģiem, kuriem mācībās rakstīts, visu izlabosim, visu nevar, visu nekad neko nevar, bet ļoti daudz, protams, un tās populārākās, kas suns vienkārši ir rauj pavadi, vienkārši velk un to var mācīt un atmācīt. Tā, tas būtu tas galvenais mīts cilvēku. Un kas ir ar to ēšanas kultūru? Galda kultūra. Nu, tur ir galvenais, kas sunim jāsaprot, ka cilvēkam jāsaprot, ka suns nav cilvēks. Un līdz ar to viņu nevar mēs viņu barot pēc sajūtām. Ka tagad es tev iedošu gabaliņu, un tad tev es tev nedošu gabaliņu? Nu, arī ne tas, bet vienkārši nuiedina kartas viedoja kā tāda, jo mēs tomēr esam tagad visēdāji, vairāk vai mazāk. Mēs varam visu sagramot, un līdz ar to mums ir kaut kāds viens veids, kā ir jābaros. Un tas ir gaļēdājs, līdz ar to viņam vajag kaut ko pisam savādāk kā cilvēkam. Ja bērnu var barot, teiksim, pēc sajūtām, jo tas ir nu, plus mīnus kaut kas līdzīgs cilvēkam, suns tagad beigi nē, un līdz ar to suns jābaros zināšanām, tur jāzina, kas viņam ir vajadzīgs, un tur jāsaprot, ka viņš ir gaļēdājs. Un tur, protams, šobrīd nu, vienkāršākais veids, kā nekļūtīties, ir sausās barības, tur gudri cilvēki visi ir salikuši un var dot un ne par ko vairs nav jāuztiltās tālāk. Ja? Var diskutēt tur pa izēvielu kvalitāti, bet tas ir nu, tāds tēmas būs vienmēr un tā, bet tad princips ir, tur var dot un viss ir. Var taisīt pats un tas ir nu, pa lielam, nu kā man liekas, nu, vienīgais tāds labākais, veids, ja tiešām tu negribi dot savu sabarību, lai būtu labāk, tad labāk ir viņam barot vienkārši ar svaigu gaļu. Bet nu, tad tur ir jāiet jau pie speciālisiem, kas specializējušies uz šito un zina, kā ir jādod un kā pāriet pamazām uz to svaigaišanu, jo nu, suns, viņš nav gluži vilks, viņam un līdz ar to tas kuņas viņš ir tomēr jāpieradina pie tās gaļas. Bet jā, sunim tātad nevajag dot cilvēku ēdienu, jo ir tomēr diezgan daudz lietas, kas suniem varbūt indīgas, ko mēs ēdam ikdienā. Kas tas ir? Tas ir avokādo, piemēram. Avokādo? Viņš nevar ēst avokādo? Nedrīkst nekādā. Nedrīkst? Nedrīkst. Tur šokolāde, kafija un vēl. Vismai katram suņa saimniekam vajag atrast to blacklisti. Ko nedrīkst dot, viņš ir pieejams visādās valodās, un viņš nav liels, nav tur ka tur jāmācās ilgi, vienkārši vajag izlacīt to sarakstu, vai tikai veiklā to produktu ieraudzīs, vai tā, tu atceries, ka to taču sunim nevajag dot. Bet, un otrs ir tas, ka ir ļoti daudz lietas, ko suns drīkst ēst, bet vienkārši jāspēj, ka tas, ka viņš drīkst ēst, tas nenozīmē, ka visu to, ko suns drīkst ēst, ka to drīkst ēst viens suns viens dzīves laikā. ja. un ka tas ir uzreiz pamatēdiens, ja, ka viņš drīkst, tiksim, biespienu drīkst ēst. Nu, es domāju, ka viņš kilogramiem biespienu drīkst ēst. Ja. Visam ir jābūt tomēr tā sabalansēta. Tāpēc, ja grib vienkāršo variantu, tad ir savsabarība, ja ir laiks, iespējas un grib, tad var iedziļināties un tad jāgatavot paši, bet
bet tad vajag pie suņu uzturu speciālistiem. Tad, kad es tev jautāju par galda kultūru, mans jautājums bija par savienojumā ar cilvēku ēdienreizēm. Oh, nu suns, jo, kur ir tā, nu tā, ka suns tā kā diņģē ēdienu, ja? Nu tad dod, un tad ir tie, kas tur visu viņam ļauj, un tad man paziņu lokā ir suņi, kas, nu, kā neskatās uz viņiem, tā viņi uzkāpj uz galdu un tur pacienājās. Jā, jā, man arī notiek līdzīgi ar veco biti, viņa arī tāda ir tīpaši, ka viņa kurla palika, viņa vairs nejūt, ka kāds ir. Viņa mierīgi var uzskāpt uz galdu, domājot, ka ir pilnīgi viena absolūtā klusuma. Tas notiekās, jo tas notiekās pēc tam vienkārši, tā, ka mēs viņam kaut ko mācam nedarīt. Tad mēs viņam to mācam, ka to nedrīkst darīt, tad, kad es esmu blakus. Nu, teiksim, kāpt uz galdu. Tas par to gultu arī, ja, kas unim māca nekāpt gultu. Nu, piemēram, tad, kur ir tās kameras, kur, ko viņš dar, kad jā, aiziet tieši, projām. Jo, ja? Un tas ir nevis tāda suņa viltība, bet tad, redzi, tad, kad mēs neesam blakus. Viņi jau neviens nesod. Viņš vienkārši, ne? Nu, te neko sodnes, jau jāsod, vienkārši parādīt, pastāstīt viņam. Bet suns jau viņš vienkārši eksperimentē. Mēs nevaram sarunāties tā, viņš saka labi. Ja viņš vienkārši mēģina, un tad mēs kaut kā reaģējam, vai pasilavējam, vai nu virzam iztāstam, parādam, kā savādāk jādara. Un tad, kad suns uzkāp uz galda, tad viens nav, nu viņš priecīgo tā, viņš uzkāp galda, tad, kad esmu blakus, viņš pasaka, tā nevar tiš, kapnost. Nu, viņš viss saprat, nedrīkst. Tad neviena nav mājas, viņš domā, a tagad arī nedrīkst. Un viņš vienkārši pamēģina uzkāpš, neviens neaizrādīja, un tā tad drīkst. Loģiski, un viss tā ir tā suņa ļoti tāda godīgā domāšana, un tāpēc jau mēdz būt, ka novērš skatienus un uzreiz uzkāpj. Protams, ir visāds metodas, kā tu var tur mācīt, bet man liekas vienkāršākais vienkārši novākt raukstēs sevis. Un tas bija, man likās, ļoti vienkārši metoda, līdz man bērni parādījās. Tad es sapratu, ka vajadzēja tomēr vairāk pie tā piestrādāt, jo iemācīt neņemt sunim no galda ir daudz vienkāršāk iemācīt bērnam savākt raukstēs sevis. Tad diedelēšana ir absolūti suņiem iemācīta lieta. Tad suņi iemācās diedelēt. Viņi nepiedams nezina, ka vajag diedelēt. Viņi iemācās un viņi, tad suņi, viņi kaut ko dara. Un tad vai nu viņi gūst kaut kādu pozitīvu apstiprinājumu, vai negūst viņu. Suņi nedara bezjēdzīgas lietas. Viņi negūst kādu pozitīvu apstiprinājumu, tad vienkārši pārcāj to darīt. Un tad, kad viņi tur pielien pie mums pie galda, apsēžās, un mēs, kāds tu mīlīgs niedot gaļu, un tad viss, un viņam mamats rūkā. Viņš turpmāk mīlīgs tāds apsēdīsies. Protams, jā. Un viņš nav atkal neriebīgs, neviltīgs, mēs paši viņam to iemācam. Un tāpēc visvieglākā metoda, ka iemācīs nedidelēt, ir nedot nekad. Un pat, ja viņš diedelē, tad vienkārši nevajag viņam dot. Un tad ar laiku viņš pārtrauks diedelēt. Un diedelēšana jau ir ne tikai tāds nepatīkams ieradums, bet es paiku droši, ka tas ir tāds ļoti veselīgs ieradums. Jā, jo tu tikko teici, viņiem ir viņu ēdienas. Nē, tas būtu viens. Nu, varbūt, kad ir cilvēks, kas svaigādāks atsvaig gaļu, ir cilvēks, nezinu. Bet nu, pat, ja tas būtu kaut kas, ko viņš drīkstētu ēst, ja, tad nu, mēs katru reizi, kad suns sāk, ka viņš sāk domāt, ka viņam būs ēdiens, viņi ieslēdzās kuņķa sulu, kur jās gatavot visu sagramot, bet kuņķa sulai nav diedelēšanas režīms. Viņš vienmēr ieslēdz tā pilnu kuņķa, lai sagramot, iedot šī tā. Es, ko tā pārējā kuņķa sula tur izdaras, es domāju, ka tur ir kuņķa problēmas pēc tam. Un pēc tam mēs vecumdienās, tā kā sunim parādās kuņķa problēmas, mēs visi sakam, ka štruntīgi tā sausā barība. Jā, tieši tā. Jā, tā kā tas ir arī no tās, ka punkts nepārāk labs ieradums, un tāpēc dot sunim no galda, tas nav labi. Un te, man liekas, ir ļoti, šinī tieši momentā ir ļoti labi, man liekas, var novilkt to robežu starp suni mīlēt un lutināt, jo mīlēt tas ir labi, nu kā suni, protams, jā, tas ir labi. Lutināt, man liekas, ka tas ir jau tāds nedaudz ar tādu egoistisku pieskaņu, jo tā, ka es cilvēkiem šito izstāstu, nu, kad tādā nedrīkst dot, tāpēc, ka sunim pašam būs slikti. Tad visiem ir skaidrs, nākamā reizē, ka mēs tiekamies, bet nu, viņš tik mīlīgi skatās, man viņu ir tik ļoti žēl. Tu man liekas, nu, tev ir žēl tagad, ka suns izliekās, ka viņš cieš, vai tev būs vairāk žēl, tad suns tiešām cietīs. Ja, ja tu mīli viņu, tad izdara tā, kā viņam ir labāk, nevis tā, kā tev tajā brīdī gribas. Ja, un tas ir, jā, tad, kas stāsts. Tas būs stāsts par suņu lutināšanu, ka lutināt nevienmēr, nu, lutināt ir slikti pa lielām. Man vienai paziņai bija kaķi, tādi šķirnes kaķi, un viņi tad diezgan apvēlušies bija, un tad, kad viņi nesa pie vetārsta, tad vetārs vienmēr teica, nu šitā ir tā pārprastā zvērmīlestība. Jā, tas arī, man liekas, tāds absolūtāts egoisms, es ieraugu, jā, es neesmu beigi pieklaiks, saku, nu, es nu, ienīstu savu dzīvnieku vai kas ar tevi ir, tad tur tā mīlestība nav nekāds sakars, tas ir paša kaut kādu savu problēmu atrisināšana, dzīvnieku pārbarošana mums.
Latvijā nosacītā ir mazāk problēma. Gadās, protams, ir pārbrauc dzīvnieku netrūks, bet, nu, kas tur esmu redzējis Amerikā, man liekas, tur bet jau kaut kāda slimība ir suņas dzīvnieks uzbarot. Tur tādas bumbas ir, ka tur pat nevajag noņemt kājas, lai viņš veltos. Man tev ir jautājums, tā kā es varētu ar tevi turpināt sarunāties ilgi un dikti, bet, nu, es domāju, ka šobrīd mēs jau visi kaķu mīļus esam noveduši pilnīgā izmisumā, kāpēc mēs neko nerunājām par kaķi, izņemot to, ka kaķi aizgājām izvēlēties ar koncīliju no diviem cilvēkiem. Diviem kinologiem. Jā, diviem kinologiem. Tad, kas ir tā lieta, ko es tev par suņiem un suņu saimniekiem vēl nepajautāju, bet kas tavuprāt ir svarīgi, lai cilvēki zinātu par to? Viena ļoti svarīga tēma, protams, ir bērni un suņi. Tad, kad jau viņi ir, gan bērns, gan suns. Jo 99% gadījumu sakos, tie bērni ir kāreiz no saviem suņiem, nevis uz ielas. Uz ielas rēti, kad kādu sakoši, tie visi ir savējie. Un tie bērni, viņi nevis dara kaut ko apzināti slikti. Jo, protams, mēdami bērni rauj to suņi aiz ārstis, rauj aiz ausīm. Viņi ir bērni, jā, bakst. Un viņam ir interesants, kas tāds ir. Nu, tas ir normāli. Bet atkal to, atkal vecāks labot, ka tā darīt nevajag. Un tur tomēr notiek kaut kāda mācīšana, kontrolēšana. Bet bieži vien ir tāda neapzināta suņa izbesīšana. Es nezinu, kā to pieklāju pateikt. Un, teiksim, tas, ka bērni visu laiku iet suņus mīļot. Visu laiku viņus iet apskaut. Jo, nu, principā, kad es pieaugšam sunim vidēji jāguļ 16 līdz 18 stundas diennaktī. Ļoti daudz. Viņi tik daudz guļ? Jā, tieši tāpēc, ja mēs suņus vispār varam ņemt, ja viņi gulētu 8 stundas, tad mēs nevarētu suņus paņemt. Aha, okay. Tad viņi ļoti daudz guļ. Un ja mājās ir bērns, kurš vēl neiet uz bērntārs un kuram ir nedēļu vai divas nedēļas 37 un 2 temperatūra, kurš visu laiku ir mājās pagāns tāds, tad skaidrs, ka nu, viņš visu laiku ies tam sunim virsū. Viņš ies gulēt viņa gultā, viņš ies gulēt viņam blākus un... Principā jau nekā slikta tur nav, bet kas pa daudz, tas pa skādi. Un jūs nu visu laiku iztraucēja, tad suns man būtu ļoti pieklaiks sākumā, viņš aizies projām. Vienmēr suņi nekad, nu normāls adekvāts suns nekad nemēģinās izvairīties no, nu nemēģinās uzreiz sākt ar konfliktu, viņš mēģinās izvairīties, viņš mēģinās aiziet. Bet nu bērni jau neļauj aiziet, viņi iet līdz vai viņi tur viņus, jā. Un tad vienā brīdī suns, protams, pasaka, ko viņš par to domā, un atkal suņi vienmēr brīdina, nekad neviens normāls suns nav kodas bez brīdinājuma, un viņš var uzrūkt. Bet tagad iedomājies, ja tev mājās ir suns, kurš tagad uzrūca taviem bērniem, nu tas suns knapi dzīvs paliks, ticamāk. Nu vispirms nostrādās māca instinktu un pēc tam kaut kāds veselais saprāts, vai ne? Un tad mēs to sunim sodam, mēs to sunā izrādam, ka tā darīt nedrīk, nevajag, bet mēs jau tam sunim neizstāstām, ka tas, ko mēs jums izstāstām, ka tu nedrīkst brīdināt, tu nedrīkst rūkt, tas ir slikti. Nu, to viņš arī sapratīs, kad rūkt nedrīkst, un tad kaut kad būs tas kodiens nostīt bez brīdinājuma, un iespējams, ka tas būs tikai pēc pusgada. Viņš vēl krās, centīsies, cietīs. Un tad vienā brīdī viņš kodīs. Un ko ir daudz, un ko ir bieži. Es teiksim, tagad patversmē vadīju nodarbības bērniem. Tur stāstīja kā reiz, kā viņi tur pareizi dzīvot. Un katru to nodarbību tur bija kaut kādi 4, 5, līdz pat vairāk, 7, 8 bērni. No kaut kādiem 20, ja no pārsimts. Ja, kuri ir sakosti jau. Jo tagad te bija tādi sākumskolas vecuma bērni. No patversmes sakosti? Nē. Dzīvē sakosti. Jā, dzīvē sakosti, tad pirmskolas vecuma bērni. Ja. Tas ir, nu, nepilna puse no bērniem ir sakosti. Un labi, tad, ka viņi visi atnāca, viņi visi smaidīgi izskatījās veseli un nebija nenormāls rēts, nu, paziņi, viss tas ir labi beidās, bet, nu, fakts ir fakts. Jā, un par to arī vienmēr jāatcerās, ja mājās ir gan suns, gan bērns, tad nekad nedrīkst viņus atstāt vienas pašas bez uzraudzības, nekad. Tu savu raseli arī neatstāji ar saviem viņš bērniem? Man, nē, es viņu neatstāju nekad. Es viņu, nu, viņš man ir uz darba līdz, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc viņš man gandrīz vienmēr ir līdzi darbā, jo skaidrs, nu, teiksim, ja mājās jau mājās, viņa tur taist, grīd mazgā, viņa nevar slēgt skatīties suni. Un, teiksim, ja mans vecais suns, ja viņš palielam guļ visu dienu, viņš ir tāds nekustīgs un bērniem nepiesaista uzmanību. Un tas ir, tikai tas suns bija pirms bērniem, tas ir tāds, nu, tā bīta ir, ja. Obeicis tas tā ir mīļumiņš visiem, visiem gribas viņu bužināt visu laiku, un tas ir tāpēc vienas viņu visu laiku ņem līdz darbu, lai paglābtu. Un tādā veidā vienkārši atrisina mājās to problēmu, lai nav visu laiku jāizrāda, es saku, jābaks, bet ja es esmu mājās, tad, protams, ja. Bet tas tāds stingrs noteikums cilvēkiem, kas grib
pilnīgi noteikti izvairīties no kodumiem, ka nevar atstāt suni un bērnu mājās vienus. Jā, jā, nekādā gadījumā. Un tagad man ir grūti pasaudīt, teiksim, par vecumu līdz kādām. Nu jā, viens, ko 9-gadīgi bērni man ir pieredze. Jā, 9-gadīgi bērni vēl nevar atstāt. Vēl nevajadzētu. Un tas, man liekas, jau tāds nu, liels bērns. Man ir 10-gadīgs, un man liktos, ka es varētu viņu atstāt. Bet tad laikam jā. Bet tas arī tik ļoti ir atkarīgs vat, no tiem bērniem. Tīpēši, teiksim, tas vecākais, un 9-gadīgs viņš vēl tāds, nu, viņam patīk suņi, bet viņš grib būt treneris. Bet man liekas, ka nu, tikai tāpēc, ka es tāds esmu pagaidām, ka, tas, ka viņš tomēr būs kaut kas cits. Ai, jaunais, nu, tas ir tikai tāds magnēts visu laiku viņam virsū. Nu, nedod ēst dzert, dobīt visu laiku viņam. Un tur līdz ar to ir vairāk jāzinās. Bet jā, nu, vairāk, man ir pieredze ar devi pašam personīgi līdz 9-gadīgam bērnam, līdz ar to vēl nevajadzētu atstāt. Tā kad sasniegs liekas, nekā liekas, ka var, tad es par to varu pateikt. Ivar, viena lieta, ko es tev aizmirsu pajautāt, ir, kas ir jāzina cilvēkiem, kuri pilsētā vai kaut kur saskaras ar suni, kurš viņus apdraud, varētu uzbrukt vai kā, vai vispār, kas ir jāņem vērā, līdz, nu, tā kā, jā, tas nav mans suns, es suņus varbūt negribu, bet, nu, tur viņš iet pa ielu un tajā pavadā, un tu teici, viņam ir jābūt pavadā, bet tās pavadas arī dažāda garuma, un viņi netiek pievilkti, piemēram. Nu, jā, te būs vienmēr tā problēma, kad starp tiem, kuri baidās no suņiem un tiem, kam ir suņi. Un redzi, tās jau ir tādas divas pasaules, kuram vien... Paņemsim tos, ka nav suns. Šim cilvēkam nav suns. Problēmas jau ir tiem, kuriem ir bails okay. no suņiem. Tiem, kuriem nav suns un viņam neinteresē suns, viņš vienkārši paies viņam dzīvi nāktie suņi. Mm-hmm. Bet ir tiešām cilvēki, kuriem ir baili, un tas bailes viņas ir, nu viņas tiešām ir, ko es gribēju teikt, kad ir, kad šīs divas pasaules, kuras viens otru nesaprīst, tiem, kam ir baili, tiem būs grūti saprast, kā ir tas, ka tev patīk suns. Un tas sakārt tiem, kuriem ir suns, viņiem ir grūti saprast, kā ir tas, ka tev ir baili no suņiem. Mm-hmm. Kā tas var būt? Un es arī šito nevarēju ilgi saprast. Nu, kā tas ir praktiski? Līdz mans vecākiem bērnam izrādījās vienā brīdī, bija vecam posms, ka ļoti varēja just, ka viņam ir bail no suņiem. Likās, viņš visu dzīvi ar suņiem ir dzīvojis. Viņam bija bail. Tagad pārgājās tik normāli, bet vien brīdī tiešām bija. Un es saprotu, ka tas tiešām tā notiekās, tas tiešām tā ar būt, un tam nav sakars ne ar ko, to nevar ietekmēt. Tas nav viņš pats izdomājis, tas nav bijusi neko beigā negatīvā pieredze, viņš tur nav saplosīts. Jā, vienkārši ir. Un, Nu, tad atkal, ir ļoti grūti izsādīt, kā ir jādara. Nu, tiksim, nāk cilvēks pretī, un man arī es nepievelku savu suni. Es redzu, ka viņš tur mierīgi staigā un ošņājās. Nu, es tik nepievilkšu. It kā jā, tas pavadas garums tur ļautu aizskriet, bet es redzu, ka viņš ošņājās. Un ja cilvēks, nu, viņam bail, es taču nevaru zināt, ka viņam ir baili. Nu, ja man cilvēks tur panāk, ir man bijuši cilvēki, kur tiešām tā arī ieraugu mani, ar, ne ar šito, ar man biti, tā ir nav uz lielāku melna, tas uzreiz var bīstamāk, jā, kur tā arī saka, man bail no suņiem paņems un tuvāk. Un, pie tam, to dara, nevis to savāc savu suni, jo tad loģiski man arī kaut tad pretreakcija ir atšujies, ja kad man dzīvot māc. Ja, bet normāli pasakot, man bail lūdz paņemt suni. Ja, man personīgi nav problēmas paņemt pasaukt savu suni, lai viņš droši var paiet garām. Nu, viņš droši paies jebkurā gadījumā, ja, bet lai viņam tā drošība. Ja, bet tad ir tie suņu saimnieki, kas saka, viņš jau nekož, viņš neko nedara. Jā, un te laikam tas nav vairs nekāds sakars ar kinoloģiju, jo, nu, pateikt cilvēkam, kuram baidās, nu, nebaidies mierīgai garām, tas ir, nu, nepateikt neko. Nu, ir viegli pateikt nebaidies, tāpēc, ka, ja tev uzbruk, saka, pirmais nekrīt panikā, jā, pateikt ir viegli. Bet tādā tas kaut kāda savstarpēja tā miedarbība, kaut kāda cilvēcība, kura vienkārši mums ir laikam vēl jāmācās. Man bija tāds gadījums, kad es esmu, nu, es peldos jebkurā gada laikā, visu gadu, un... Es tagad esmu iegājusi ezerā, ir vēls rudens, jeb arī agrs pavasars, es viņus vienmēr putroju. Nu, ūdens ir augsts, un es iegājusi tajā ezerā, un es peldos. Un, tas ir par Šveici, staigā dāma, viņas rotveilers ir nepiesiets. Un man viss ir kārtībā, jo es zinu, tas ir Šveicis suns, tas suns māk uzvesties. Un tad tas rotveilers sāk liekšot ūdenī iekšā, un viņš sāk uz mani baisi riet. Un tā saimniece, viņa netiek ar to rotveileru galā, viņa nedabo viņu projām. Un es, protams, jebkurā vasaras laikā es tur varētu pluņķāties divas vien zin, cik ilgi, bet ir sasodīti augsts. Un tas rotveilers man noturēja tajā ezerā diezgan ilgi. Viņa var nevar aiziet pakaļ ālādēnā ūdenī. Jā, jo viņš ir vienkārši tajā ūdenī. Tā bija tāda situācija, kurā es nebiju sagatavojusies, ka kaut kas tāds varētu notikt. Nu jā, darši vien ar to, ka suns ir bijis brīdnīcas, kad... Rudenī spoks tur plunčājās. Jo šitās nekad neesmu varējis saprast, kāpēc būt veselīgam
varbūt veselīgs ir jāmocās. Kāpēc skriet ir veselīgi, pēc peldēt augstu ūdenī ir veselīgi? Kāpēc nevis merē, remdenā dušā nevar būt veselīgi un sēdēt dīvānā nevar būt veselīgi? Dievs, remdenā duša, tas ir tik grūti salīdzinot ar augstu dušu, es tev aprakstīt. Tad var ejam atpakaļ pie tā, kas vēl ir jāzina cilvēkam, kuram ir bail no suņa. Tad viens ir paprasīt, man ir bail, bet tā nevis uzbraucoši, nu, protams, pretīm salāt suni, bet man ir bail, lūdzu, paņemiet savu suni. Nu, tas ir, man liekas, ka ar to arī varētu pietikt, ja pretī ir normāls adekvāts saimnieks. Protams, diemžēl ne visi suņu saimnieki. Un es gribētu varbūt vairāk adresēt šitā visu tieši suņu saimniekiem. Tiem, ka ir bail, nu, viņiem ir bail un esiet cilvēcīgi un saprotami. Nu, nevajag iet ar suņu pastāju laukumu. Bet, kas man liekas svarīgi, ka suņa saimnieki mums šeit dažreiz, man liekas, ka lai viņi panāktu to, kad suņi vairāk kaut kur drīkst iet, viņu taktika ir mēģināt to darīt ar spēku. Un es tagad mēģināšu iet veikalā iekšā un lamāšos ar pārdevēju, mēģināšu visu riet ar savu neaudzināto sunu un traucēšu visiem, bet man ir tiesības, no tādā veidā ļoti atgrūži. Kad suņu saimniekiem ir jāiemācās nevis tādu pieklājumu, ir jāpieņem, kad kādam var nepatikt suns, kad visās kafenīcās nekad nedrīkstēs iet ar suņiem, jo no kāpēc jāļauj? Kāpēc ir jāļauj? Nu, drīkst taču, es nezinu, kafenīca īpašnieks zina, ka viņiem ir daudz stabili klienti, kuriem ir alerģija uz suņiem. Nu, piemēram, es taču nezinu. Nu, viņš izdomāja, nu, man svarīgāk ir tie klienti, nevis suņu saimnieki. Nu, viņš tā drīkst izdarīt, ja? Un attieksme ir jābūt nevis kājais par durvis un jānolamā un jāsaliek vieninieki zvaigznītais visos iespējamos sastīklos, bet, nu, jāsaprot, ka, nu, tu, ne visiem ir jāpatīk tavs suns, bet nu, jā, nu, otrs ir vienkārši ļoti svarīgi, kā tu to pasaki. Kā tu pasaki, ar suni nedrīkst, vai arī kā tu paprasi, vai ar suni drīkst. Bet nu, jā, tas ir vienkārši jāpieņem, ka ne visur drīkstēs, un liekas, ka jums suņu saimnieki būs tāda pieklājīgāka. Nu, protams, arī tā suņu apmācības kultūrai vēl nedaudz ir jāaug. Es pats atceros, man pirms gadiem 10 aptuveni ar kaut kāds raidījums nedaros, kur man prasīja, jo tajā brīdī pēkšņi visi saprata, ka visā Eiropā drīkst ar suņiem visur staigāt. Latvijā nedrīkst. Un man jautāja, vai es gribētu, jo, lai Latvijā drīkst ar kafe, pa kafenīcam staigāt ar suņiem. Man liekas, bija 10, varbūt vairāk apakai. Tāda nedrīkstēja nekur. Un es arī tā pasēdēju, domāju, ka es laikam baigi negribētu ļauj, jo, ja es aizies kafenīcā, es gribu mierīgi pasēdēt, nevis, lai man tu visu laiku, kur suņi rauj gāži, reju un vēl visādi ņemās. Ja? Tagad tad suņi jau ir krietni labāk mācīti, daudz labāk, viņi krietni mierīgāk ir. Un tāpēc jau kaut kur ļauj. Un vienkārši jāpaiet vēl laikam, un būs vēl vairāk mācīt. Suņi cilvēks arvien vairāk cilvēki izvēlē. Arī vairāk cilvēki atbildīgi izvēlās suņus, un viņi velta tam laiku, viņi izvēlās tiešām, un nevis vienkārši, vod, man būs suns, bet viņi tā kā pērk suni, saprotot, ka tam sunim līdzi nāk ar visu tās aktivitātes, kuras tev ir jāvelta. Tas ir tas arī, ko tu nopērc. Tev ir iespēja trīs aizināt staigāt. Un līdz ar to tā situācija būs vien labāka, un, kā jūs teicu, suņi būs arvien vairāk. Viss kaut kur, viesnīcās, kafēnīcās un vēl kaut kur. Un tāpēc diezgan grūti ir tiem, kuriem ir bail no suņiem. Man ir ļoti grūti viņiem kaut ko ieteikt. Es tiešām nezinu. Dažreiz tas ir atkarīgs no baiļu cēloņiem, tas vairāk dažreiz psihologa kaut kāds tēma. Tas, ko es esmu dzirdējis, ka kognitīva behaviorālā terapija, KBT, ka tur ir metodes, nu, tāpēc, ka tur vienkārši strādā ar fobijām, strādā ar bailēm, un tad tur ir varianti, kā to jā, jo, man liekas, mans aicinājums būtu, nu, varbūt tas skanēs tagad no suņa cilvēka tā iedomīgi, bet man tiešām liekas, ka viņiem ir jāstrādā ar bailēm. Tā ir tā lieta, ar ko viņiem ikdienā nāks daudz saskarties. Jā, un nevis tāpēc, ka tu dari pāri kā suņu saimnieku treneris. Es tev nevaru nosaukt par suņu treneri, jā. Tu esi suņu saimnieku treneris. Bet tieši tāpēc, ka citādi tā ir tāda, nu, tu esi atkarīgs, kā cilvēks, kam ir bail no suņa, tu esi atkarīgs no tā, vai tie citi darīs pareizi. Man liekas, ka tu vienkārši, tad tu esi tā kā, nu, ķīlnieka statusā. Jā, nu, tie citi nedarīs pareizi, bet ja mēs strādājam ar to, no kā mums ir bail, man, piemēram, čūskas riebjās, mans bērns grib čūsku, viens vēl grib čūsku, viņš vēl nevar tikt skaidrībā, ko viņš grib vairāk, suni vai čūsku. Tas ir, nu, bērns šitā izvēle varbūt ir vēl tā, nu, priekš bērns ir loģiski, bet tā, ka man zvana un saka, es nevaru saprast, man izvēlēties čivavu vai rotvēleru. Tu man liekas, nu jā, tika līdzīga šķirnes, ka ir tiešām grūti izvēlēties.
Tur droši vien apakšā ir viskaut kas, kāpēc tā ir tāda interesanta izvēle. Nu, tas ir tāpēc, ka īstenībā tur tam suņiem nemaz tik lielas atšķirības nav. Viņas ir, protams, bet viņas nav tik milzīgas, kā sākotnēji šķiet. Un man arī ir sev galvā sarads pieķerts pie domas, ka man gribas divas pilnīgi kaut kāds it kā no viens sākuma, man liekas, pretējas šķirnes, lai gan. Ivar, kur cilvēki var atrast tavas suņu saimnieku apmācības, kucēnu socializēšanos, kā sameklēt tevi? Mājaslapā obidog.lv, tur ir visi. Obidog, tas viss tā kā obidog.lv. Jā, ja? Tur viss ir. Un kā var tevi atrast sociālajos medijos arī pēc obidog vai citādāk, vai pēc tava vārda Ivars Lielpēteris? Var, gan tā, gan tā. Es atver. Gan šobrīd tāds rebrandings noteikti, es pat nezinu, kā man sociālos tīklos atrast. Es suņu apmācību noteikti. Suņu apmācību? Suņu apmācību ir, kur man atradīs. Un tavi video, kur ir labāk, tu ieteiktu skatīties? Liekas, ka YouTube ir visārtākais priekš video. Arī, un tur meklēt obidog vai meklēt Ivars Lielpēteris? Ivars Lielpēteris, pagaidām. Jā. Tad tas būs vieglāk. Jā. Paldies tev!